So, dear colleagues, it's just a few seconds before the meeting starts online. Labdien! Good afternoon. Today, we have gathered together colleagues across Latvian higher education establishments and their stakeholders, and also our friends from Sweden and from United Kingdom, who kindly agreed to share with us their opinions and their views on the diversity of different aspects that gender equality brings to the life of universities. Gender equality sometimes seems like given, especially in Latvia. I think many people would not think that gender equality is something that we haven't achieved. But if we look into research data, then we see a quite different picture. So today, we will try to identify all the aspects of gender equality in universities, try to identify the roadmap for Latvian universities to create gender equality plans, and I hope that this meeting will also facilitate partnerships and networking. Godātie kolēģi, konference dzimumu līdztiesība augstākajā izglītībā ir Latvijas dalībniekiem, bet mēs laipni lūdzām mūsu Lielbritānijas un Zviedrijas kolēģus dalīties pieredzē, tāpēc konferences pirmā daļa, pirmās 3 uzrunas būs angļu valodā. Vēlāk pēc konferences mēs dosim subtitrētu tulkojumu, kas būs pieejams gan sieviešu sadarbības tīkla, gan biedrības sievietes transportā mājaslapās, un pēc tam mēs turpināsim diskusiju latviešu valodā. Ja ekspertiem ir kādi jautājumi, kurus jūs gribat uzdot uzreiz, lūdzu izmantot sarunu funkciju un novēlu mums ražīgas nākamās 2 stundas. So, dear colleagues, if you have any comments or questions, you can raise them in the chat function of this Zoom conference, and we will proceed for the next 2 hours, and I hope we will end up with good ideas collected. So, the first speaker, it is very important for us, and it is person whom I personally highly value, as I have seen her contributing to gender equality in Sweden. It is Gertrud Ostrom. She has been for many years working and inspiring women's organizations and leading Swedish Women's Lobby. And currently, she is board member of European Women's Lobby. And a part of her activism in women's movement, Gertrud has worked for the business institutions in Sweden and also outside. Dear Gertrud, your task is the most difficult, as you are the first speaker. Please give your insight of your long-term experience and your contribution to university in Sweden. How should we proceed? What are your ideas to help on our way? Please, Gertrud, the floor is yours. Thank you. Thank you, dear Inete. And I hope you can hear me. Can you? Great. Yes. So I want to thank you all for inviting me to talk about something that I work with for 40 years and still think is thrilling. That is to encourage those of you who are young. You have a long life to look forward to working with gender equality issues. So I was asked to talk about what is gender equality, and of course I'll do that. But I will also go a little into other interrogatives
as why, where, and of course, how. Issues of methodology, on methods, and perhaps a few words now and then on who and when. So I sent you a slide, and I don't know if you can share the slide with all the participants. I can manage without it, but I think it's easier for everyone to follow if you can show it. We will share in 1 minute. So that's great, because I'm working on my iPad, and sharing screen is something that the iPad says no. The iPad says no to it. Well, but I think I can start, because what you will see is a model. It's a model of gender equality work. And I invented the model for many years ago, because I could see that people were doing different things. They were moving on different spots, asking different types of questions, but we couldn't see how they were interconnected. So I invented this model for gender equality work. So I'll start with the most important question. What is gender equality? And as you said, Inete, of course, that is very difficult, because gender equality is not anything we have. So no one has experienced gender equality. No human being on earth have ever experienced it. There is not, and never has been, any country that is equal in rights, opportunities, and duties for women and men. So therefore, it's important to remember that gender equality is a normative of how it should be. It is a guiding rule. And that is, of course, important if you are working scientifically with an issue. We cannot, as we said in the early 80s in Sweden, it's impossible to study gender equality, because there isn't any gender equality to study. What we can study is gender inequality, because that is what we experience. So what does it mean that it is a guiding rule, that it is normative? Well, normative means that it is political. It is not scientific. It is a political concept. And when I say political, I don't mean party politics, even if that, of course, also exists. But I mean political as it is discussed in political science. We know there are different definitions of what politics is. Oh, thank you so much. Thank you so much. I hope you can see it. It's a very, very simple one. But well, yeah, there are different definitions on what gender equality is. And Otto von Bismarck, he said, politics is the art of the possible. Another definition that we in Sweden consider interesting is by Olof Palme, our former prime minister, who said, politics is to want. It is about having will. Now, these definitions, they are definitions by politicians. But what would a political scientist say? A definition that's my favorite is by the Norwegian political scientist Beatrice Halså. She said, politics is about defining reality, to show, define reality as it is from a perspective on power. Politics is about power distribution. And since we are talking about equality between women and men, our perspective then is on how power is distributed between women and men. That is what gender equality is about. We want equal
distribution of power between women and men in all the segments, in all the sectors in society. That is the normative, equal distribution of power. Now, of course, we could talk about this the whole afternoon and night and next day, but I go quickly into my next interrogative. And that's on why. Why do we have this normative? The normative equality between women and men is built on principles and actors who said that this was needed. And to find these principles, to find these actors, you have to go to history in my little model. Because anyone who works with any normative that is based on principles should be familiar with these principles, with the documents, and with those who did what was done, because you need the principles and you have to understand why the actors did what they did and what they said and how they did it, because you need it for your arguments, for your critique, and for your analysis. You have to base it on these principles. And I'll just mention a few of these principal documents that I think can feed into any discussion today. The first one is, of course, the Declaration on Human Rights from 1948. The first phrase, we all know it by heart, that all human beings are born free and equal in dignity and rights. Now, that was the first phrase in 48, but that was already mentioned in the United Nations Charter from 1945, saying that the faith in fundamental human rights, in the dignity and worth of the human person, and here it comes, the importance, few words for us, in the equal rights of men and women, etc., etc., etc. Now, we might think that it's self-evident that it should be that all human beings are born free, etc., etc. But the draft was different. They had a plan first to write that all men are brothers and created free. Why this wasn't then the outcome, why the draft was different than from the result, that is one example of a person doing what she had to do because she was in a position to do it, and that was Eleanor Roosevelt. She was the president of the Declaration Committee working with the Declaration, and she stopped the suggestion, saying that, what about us then? What about women? And the answer was, oh, you see, by men we mean both women and men, but she didn't buy that. So we got the version as it is. But when the declaration was adopted by several member states, they signed but made reservations at the same time, saying not for women. So they signed human rights and reserved themselves for women. You might think that then women just gave up and said, we cannot do anything, but that was not the case. The result was instead CEDAW, the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, that was adopted in 1979 by the UN General Assembly. And it entered into force in 1981. It was then ratified. CEDAW is often described as an international bill of rights for women, bringing
the female half of humanity into the focus of human rights concerns. I'm sure you've read it. It consists of a preamble and 30 articles defining what constitutes discrimination against women, and it sets up an agenda for national action to end such discrimination. So all of our normatives looking for gender equality is actually based on this document. So what is then discrimination against women? It is any distinction, exclusion, or restriction made on the basis of sex. Not gender, but sex, and that means biological sex. Anything that nullifies the recognition, enjoyment, or exercise by women on the basis of equality of men and women. And by accepting the convention, states commit themselves to undertake a series of measures to end discrimination against women in all forms. That is, to decide on goals and action. So if you look in my little model, then you have the goals. The goals that I know by heart from Sweden, since I work with them very much, and I'm sure, and I know those from the European Union, they are based in these texts. These are the principles for the United Nations, for the European Union, for Sweden, and I suppose most countries in Europe anyway, and I know in many other countries as well. Now, and this is very important for the discussions we have today on terminology and language when it comes to the definition of gender. Because CEDAW is the only human rights treaty which affirms the reproductive rights of women and is against all forms of traffic in women and exploitation of women in prostitution. It's Article 6. And it is extremely explicit. In the CEDAW preamble, the tone is set by stating that, this is a quotation, the role of women in procreation, that is how new human beings are born and the role that women play in it, should not be a basis for discrimination. And the link between discrimination and women's reproductive role is a matter of recurrent concern in the convention. So I encourage everyone to read it. Once when I was lecturing in Sweden, there was a guy saying, well, you know, I don't have time to read all these long documents, but I don't know if you see me, but these are the huge documents I'm talking about. They are very, very tiny. This is the Declaration on Human Rights, and this is the CEDAW, the Convention on the Rights of Women. So it only takes you a few minutes actually to read it. Now, I want to mention a third document, a principal document, and that is the Beijing Platform for Action that was adopted in 1995. And it is an important document from many aspects, but it is extremely important because the document incorporated several new issues under the CEDAW umbrella, such as violence against women, women in armed conflict, women and the environment, women and media, and the rights of the girl child. Now, I'll go further into my little model, a few words on strategy, because that is a core interrogative area, and it answers the question of where. When you choose your strategy, you choose where you put your point of gravity.
And working with gender equality issues, I know, and I'm sure you all know, that the point of gravity differs depending on what strategy you choose, but you have to know where it is to be able to become operative. Operationalization, to be operative, is an overall question of how to do it, how to put it into action. And steering is one of the crucial aspects of getting it done. Steering and governance is about formal documents, and it is how the governance is conducted so that you use your documents. Because if you don't use them, you don't need, there is no need to work a lot on goals and what it means and principles if you are not going to follow them. Methods is, of course, how. And our queen of methods when we work with gender equality is statistics, is disaggregated statistics built, presented, and analyzed on all spheres of society. One method, a specific method that I invented is many years ago, more than 30 years ago, is the 3R method. And the 3R method is on power. It actually answers to the power question that I think is used all over the world on power distribution. And the question is, who gets what on what conditions? And the 3R, who, that is called representations, gets what is resources, and on what conditions is realia. And it's a old theory, and I know some people have tried to put a fourth or a fifth or even 6 or 7 R's adding. I think people are free to do whatever they want, but I'm not using these extra R's myself because it changes the method from being a descriptive method to help you to see what you have, and instead in itself becomes a normative. And I think the normative should be based on our decision, based on principles, and not in a working method. The 3R method needs a theoretical framework. And to put it shortly, because I see I should not say one word more, is, well, it goes back to the 70s when Gail Rubin explained the sex gender system. And perhaps I can come back to you about that, but thanks for me now. Thank you so much for listening. Thank you. Thank you very much, Gertrude, for sharing with us your vision. How could we go and work on these gender equality plans, and especially pointing out the international documents that we can use in our daily work and consult with it. And I'm sure not only me, I was convinced earlier, but we are all convinced that maybe even engineers need to study these basic international documents, if not before in secondary school, then definitely in the university. If there are any immediate questions, maybe we could address them. If not, thank you, Gertrude, so much. Thank you. Thank you, Anita. Thank you all. And now we are going to United Kingdom, and I invite Professor Richard Pietrovich to the floor. Professor Pietrovich is
working for many years in international law, and he's author of many books, and he has worked on developing international instruments to protect vulnerable women. And as well, he was vice president of the Greta Committee, the committee that works on helping member states of Council of Europe to address trafficking in human being problems. So, Professor, floor is yours. Thank you very much. Thank you for the invitation to speak this afternoon at this event. And I should just say that I will have no problem with sharing my screen because I have no slides. I'm just going to talk, and I hope that that will do the trick. Now, my perspective on this is one of somebody who has been working in higher education for 33 years in a number of countries, including Australia, Germany, most parts of the United Kingdom. And so I've seen quite a lot, and clearly a lot has changed in that time. But as well as working in higher education, I've been conducting a lot of research in areas that involve issues of sex and gender. And what I'm going to talk about is a bit of a mixture of these two things. But I want to make I'm going to make two general points, and then I'm going to try to illustrate that with a number of examples from my own experience. And the first is that, and before I say that, I should make the point that, and as was already stated this afternoon by Ms. Östrom, gender and sex are two different things, but they're not two different things in every language that I have come across. They are in English, and they are in many other languages. But even in English, although they're two different things, they're often conflated. And sometimes it is difficult to tell if one is really talking about sex or gender, or in fact, one may be speaking about both. And I use that to explain why, if my thinking might appear a bit confused to you, there are two possible explanations. One is that I am indeed confused, which I am told I am quite often, at least by my children. And the other is that, in fact, the issue is generally quite confusing. So what I want to say as a general point is that gender can be relevant to the type of research that one does. And in the case of human trafficking, which I work on, that is very much the case. But it can also be relevant to how one conducts the research. And so these are two quite different points in a way. And the examples I'm going to give fit into one or other of these baskets, I think. But if we're talking about gender and research, as somebody who works in a university, our chief executive, who's called a vice chancellor, happens to be a woman. But there's, in every British university that I know of, there's a real lack of women in senior positions and in influential positions. And that must have an impact sometimes. Of course, my university and other universities talk about encouraging women to apply for jobs, saying that they will look at their cases carefully. But the number of women who are appointed to more senior positions remains proportionately significantly under 50%. Now, whether that's an issue of sex or gender, I'm not really quite sure, but it's pretty obvious. Now, in terms of the research I've been doing, I work mostly in migration law, international law. So, and I am very familiar with the instruments that Ms. Östrom spoke about in her talk. They're relevant to some of the things that I do, but let me just give you a few examples of how I see this working. If we look at the position of women in armed conflicts, and I'm not talking just about women as victims in armed conflicts, victims of war crimes or crimes against humanity, but women as perpetrators as well. Along with some colleagues, I organized 3 conferences over 6 years on this theme of women in and at war, trying to divert attention away from the notion that women are only ever victims, although we know, of course, that they are very major victims of armed conflict. And I can tell you, we got papers submitted from all over the world. 95% came from women. For some reason, there's a problem that men who commit most of the war crimes and most of the genocide and most of the crimes against humanity think that it's just not their problem. And this was striking. It happened 3 times in a row. So there's a real issue there. Now, is that an issue of sex or gender? I'm not really sure. It might be an issue of sex, but there's a clear feeling, oh, that's not our problem, amongst a lot of
male international lawyers who are nevertheless interested in other aspects of the law of armed conflict. And then if you look at human trafficking, the area that I work on my other computer screen now, I have the draft report on Greta, that's the body I used to be a member of its report on the situation of trafficking in Latvia. I can't tell you what's in it because it's confidential. This was the last country visit I did during my mandate. And in fact, I did it from the same chair I'm sitting at now because being British, the Latvians didn't want to let me in. Nobody wants to let us in actual fact. We don't even want to let ourselves in. But that's the way it goes. And it is clear that when everybody thinks about human trafficking, this was very much the case when I started working on it, the pattern in Europe was of young women being trafficked from east to west for sexual exploitation. That still happens. But in Latvia, at least in the confirmed cases, there appears to be as much labor exploitation as sexual exploitation, in particular amongst male workers from Uzbekistan and Tajikistan. Now, if one is not aware of gender issues and sex issues, one can fall for these stereotypes that all trafficking involves young women being trafficked from east to west for sexual exploitation. And it does happen, of course it does. And it's wrong. But that is only one part of the picture. And if one sits in one's little box and doesn't consider how things might look from a wider perspective, then I think one is going to fail to see the bigger picture. If we take the case of domestic violence, we all know in most cases it's women who are the victims of domestic violence perpetrated by men. I think that applies in Latvia, it applies in the UK, it probably applies almost across the world. But we know that men are also victims sometimes. They are. And there is an issue there if one is studying this, if one only thinks that this is a matter of women as victims, and I fully accept they are the main victims, then one is not getting the full picture. So again, I'm conscious that I may be confusing gender and sex here, but it's just not always easy to separate them. And if we do take the most serious war crimes like genocide, think of two recent examples, or three: the Uyghur people in Xinjiang in China, the Rohingya in Burma, the Yazidis in Iraq and Syria. The major victims were women who were victims of serious war crimes, crimes against humanity, possibly even genocide, involving sexual assaults. There's clearly, I think, more than just an issue of sex here, but maybe also an issue of gender. Although I think to fully understand that, one needs to get into the minds of the perpetrators, which is not easy. We have so much evidence now from what happened in Bosnia and Herzegovina 25 years ago, and yet we still don't quite understand always what's going on. Sometimes I think it's just pure evil, but maybe there's more to it. Let me move away from such topics. I promise I will stop in a couple of minutes. Drug trials. And I'm talking about trials of new drugs. And I hope you've all, unless you believe that Princess Diana is still living on a desert island with John Lennon, I hope you have all had some kind of vaccination, unless you think the vaccination is designed to get into your brain and turn you into a snail or something like that. Now, I actually got the North Korean one. I woke up with a Kim Jong-un hairstyle, but that's another matter. But drug trials are mostly conducted on, as far as I'm aware, on men. They're looking how the drugs will work for men. Now, we all know that women are not constructed in the same way as men. That is clearly an issue of sex rather than gender. But that is an issue which I had not, frankly, even thought about that until a year or two ago, until somebody brought it to my attention. And then we could look at employment. When my children went to kindergarten, all of the employees at every level were female. Now, is that a great thing for children to be exposed only to women when they're in the kindergarten? I don't think it is. And then I'm coming to the end, who runs the home? I happen to like cooking. And my daughter, when she was about 10 years old, one day came home from school and told me with a sense of amazement that she had found out there were other children where the mothers do the cooking at home. And she was quite astonished about this. And I said, yeah, well, that's how it goes. But my point is that people have prejudices which can sometimes blind them to effective research in what they're studying. So I'm going to finish there. I've shared all the slides I had with you, which was 0. I've
given you a kind of anecdotal account of how I see issues of gender and sex, but I am not being flippant at all. This is a very, very serious issue. And to finish on one point, and since I was asked to talk about gender and research, I chair the research committee in my department in the law faculty. And it is very important, we think, that we have a mix, a wide mix, not just of gender, but also of age and so on. But we have, as it happens, 3 male members and 2 female. One of the male members is a Welsh speaker. One of the female members is from South African. Another one is Italian. And I add to the whole diversity of the whole thing because I'm Scottish and Polish and Australian. So it makes us look great on paper. But the point is, this was a deliberate policy that we would have a research committee which would be as diverse as possible. So it's not just the people who have been around for the longest time. And I think this is something, since we're talking about gender and education, that one needs to consider very seriously. You might have somebody who's new in the university, whichever department it is, and she or he may be quite inexperienced, but they're probably quite smart, and they probably have some interesting ideas, which you might find outrageous. But I think it's important to hear those people and give them a voice. So I'll finish there. Thank you for your attention. And it was a pleasure to get the chance to speak this afternoon. Thank you a lot, Richard, for your intervention. I made some notes, and I also had a lot of fun during your presentation. And that happens very rare when we discuss gender equality. So thank you very much for your presentation. And now I also would like to give another person of European sort of wide perspective the floor. And this person is Professor Irina Yatskeva. She is not only chair of the board of Transport and Telecommunications Institute, but she is also a board member of European Research Association for Sustainable and Multimodal Mobility, and professor from Trafficking Human Beings, which is also done usually by transportation. Now we go to your domain, and I am looking forward to your intervention. Thank you very much for your introduction. And can you give me the rights and upload my presentation? Because as professor, I have a huge number of slides, you know. Yes, my colleagues will be sharing your presentation on the screen right away. I can do it if you, okay. Okay. You have the screen sharing function. Yes, I have. And I think I try to do it. Yes. Okay. Yes, thank you. It works, we see. Yeah, okay. Okay. Everything okay? Everybody see my presentation? Yes. Thank you very much. And I think that we together with you from last autumn, and dear colleague, it was very difficult time, of course, but I'm very happy that we have also very, very important and significant for all our country and for our Latvia, lovely Latvia, so important topic like women in transportation, yes, in transport. And what I want to say today, I want to speak about women as contributors, and it's very important that we think about it when we do something. Of course, European Union has committed to implement the sustainable development goals, both in its internal and external policy. And we know that Goal 5 claims to achieve gender equality by ending all forms of discrimination, violence, etc. But
we think about our lovely transport and what we think about women like a transport user, what we think about it and how we think about our city, like the place where women live. Of course, building sustainable city means providing opportunities for all. And this is impossible without considering the gender implication of urban infrastructure. Yes, and men and women typically use transport their own needs and differently, but in the past, transport policy had not considered gender-specific patterns of transport use. And why we need to think about it? Because we need to mind the really gender gap. It's one of the very, very famous photo from New York Metro. And transportation, it's often where the urban planning gender divide becomes most apparent, as mobility solutions in our city are designed in past for the male and the able-bodied, resulting in a lot of emphasis on personal cars mobility. Yes, so we need to think about it, and we need to support and think about reliable, convenient, safe, affordable transportation, and we think about some impact of women quality of life. Of course, our distinguished guests, they mentioned about specific platform and declaration about on equal opportunity, and we spoke about it in our first conference. I hope that we sign this declaration, because it's also important to be together with our community in this aspect. And let's think about us like contributors, and let's speak also about statistics. Yes, in special our area of transport. In Europe, transport workforce, it's only 22% female. Yes, but in total workforce, 46%. You can see this significant difference between it. Yes, in Asia region, in APEC economy, women are typically found as fewer than 20% of transport jobs. But what about US? Senior leadership position in the transport, logistics, infrastructure, it's still only 14% of them. This is real statistic. It's globally, women held only 90% of public service leadership position. It the digits from 2008. Yes, 2008. And very interesting, I think everybody know what means International Transport Forum. It's happened each spring, and usually it's a place where policy meet researcher also, yes. And out of the 59 members countries of the International Transport Forum, only 9 countries had female Ministry of Transport. 2018. And I discussed with you last time the pipeline from kids to professors, but now the same we can discuss about pipeline from entry level to CO, CSUD, and how it's happened. It's the pipeline which developed McKinsey company, and you can see the different color of workforce and even gender of workforce, and look again on this pipeline. Women remain dramatically underrepresented, and it's maybe the number last year slowly improving, but very slowly. Yes. Diversity. Diversity, it's very good for business. I present Transport Telecommunication Institute. We are private university. And I really feel how important to have in any team significant number of women in academic, in administrative,
because it gives us possibility to cover this knowing doing gap. And it's not my research. It's research provided by another researcher in McKinsey company. They have a big survey about it, and they present this in the open report that the researcher discovered that when women made up more than 50% of a team, the team collectively intelligence raised above average. And gender diversity groups provide various points of view which make for better decision maker. It's our goal to have better decision making. And therefore, more gender diversity groups make for smarter, more impactful, yes, team for any kind of the business. And of course, especially for education, it's very important, yes. There is a lot of key points why it's good for business, because especially for transport industry, it gives us possibility to increase the common, again, intelligence in the workforce. It gives some different vision for transport development. It gives us a possibility to inspiring the next generation, because we are all in technology world and we need to give and help everybody to use it. Yes, so we need to think about next generation. And of course, we need to think how to promote the best practice of representation of women in industry, really to transport industry, and show how it give good results. One of the points how we can provide this knowledge transfer is, of course, to do the research. And one of the important issue for transport and for example, city planning, to think about transport like gender neutral. Okay, but how it's happened then when we think about it? And since 1990, many studies show that women access to transport is vastly different from men's. And in some countries, women are not allowed to ride bikes till now. Yes, and push their own vehicles. Yes, and of course, women transport needs, it's different in some cases, and we know it's according to the statistic that women have more short and frequent trips, and they think about job more close to their house. We need to think about the different such kind of travel. And one of the good examples to think about gender equality, to think about city for everybody, it's Vienna. And I like such logo. I saw it one time in one conference, that if you safe city for women and girls, it's a safe city for everyone. I like it really, really, and we don't need to wait something bad if we want to provide something good. Yes, we need to think about a positive future for everybody. And there is very interesting 3 lessons from this case study. It's provided one master in urban planning, and he had a specific research in Vienna about it, and he also discussed a lot of different conferences about what means neutral city, and is or not some correlation, for example, between commuting time and women labor participation. And be honest, it exists, this correlation, negative correlation between commuting time and women labor participation. But one most important thing is that according to research conducted by Stanford University, for example, in the US, women across all groups use public transport more often than men. So we need to think about public transport comfortable
for women, really, not like for in New York Metro, for example, yes. And so if we mirror it on public transport services and quality of these services, we can pay attention and highlight this specific indicator: accessibility, safety, security, affordability, and convenience. This is the key attributes for women. Why they choose public transport as a mode. They should be allow these very important value of indicators for them. Yes, and the steps which Vienna realized in their first research, but then implementation of results, it's tracking and reporting. They need to check, they need to measure, they need tracking, harassment, reporting difference in the way men and women travel, and it gives possibility to recognize some gaps, some issues, some useful things for next step. Then it's raising awareness, and this is central action to inform and change large-scale latent cultural norms, yes. And of course, then we need to build some specific infrastructure which are convenient for women, and we need to support them, and we need to help them to develop such kind of gender balanced life and labor. Yes, and it's one of the example how to measure it. Of course, it's very important to see this good practice and adopt this practice for our, for example, country, for our city, because every country have their own culture and of course have their own gap in this aspect. And of course, it's very important to analyze the travel pattern for the women and how they choose the mode of transport. It was a big survey in 2017, which include a lot of different cities, but 9 major cities present the results in very convenient way, and we can see the difference, for example, between Kuala Lumpur and Helsinki, between Dublin and Manila, and it's really interesting research. And we can see that in this study that several factors very important for it. Of course, it's several factors which limited women mobility. Several factors would give them maybe some doubt about use or not use this public transport. And when we analyze this report with my students, yes, from data analysis course, they decide to prepare such kind of the visualization map, and then we can, for example, compare income of travelers in some country. You know, it's a very common vision, income for women and men together, and there is very easy to see the difference between men and women. It's a very interesting result. Then we analyze also the most important factor which are interesting for women when they choose the transport mode, and of course we try to think about future possibility, how they choose, for example, autonomous vehicle. We want to predict how attractive for them will be afternoon transport, for example, yes. And we realize that in Canada, they spend a lot of time for it. They analyze before, during more than 10 years, the travel pattern and difference between them, between men and women. And it was one of the results of big survey in Montreal, where public transport agency compare the
travel pattern provided by women and men. And of course, there is average distance for women workers. For example, it's average distance for men workers. And of course, men workers very often prefer, more far away to their job, and women not so far away. It's interesting measure, and we need to think about it. So we have a lot of research questions concerning it, and maybe we can organize some specific, I don't know, hackathon, some competition between our educational establishment, and then we can realize some specific research question really for Latvia, really for Baltic country, for our lovely Riga city. Yes, what is really key factor which affect women travel choice in Riga? Yes, maybe we can analyze and recognize some job characteristics, some contextual factors, so on. So it's a lot of research question in this aspect. And also what we need to do then. Again, very interesting second lesson from Vienna. They try to think about women when they present the city and transport. Look, it's very interesting. It was, for me, it's also one of the new knowledge which I recognize when I prepare this presentation, that in Vienna in 1994 it was a big photo exhibition where one team of people present how they how women see the city and how men see the city. And after it, they start this big project. And after it, they start to think about science. And in Vienna, science around the city were changed from the typical cartoon man to showing really diverse figures participating in public life. Yes, I think it's a good point, and I'm really interested in it and want to have another idea about it, because I know that in some countries in Sweden, I think I don't remember in Sweden or Finland, it was some big strike, a positive, another yes. And this is another, also in Vienna, another example of different sign in public transport. So focus on different groups and different goals and different things. And this is Professor, I'm so sorry, but I can give you only a few minutes to finish. Yeah, okay. It's absolutely interesting. I hate to, interrupt you, but please. Okay. Yes, I will try to do it in 2 minutes. Yes, and and one of the most important things, the last things, like lessons from Vienna, that we need to think about stakeholders, about beneficiaries, about users, but not about the politics. Yes, and it's most important. We need when we want to do something real. And maybe a last point, because I want to talk a lot about ITF, about how to do it, but maybe one most important slide at the end. What we need to do. I think you share my presentation with everybody. There is a lot of suggestions, but one of the most significant things, I think it's positive female mentors. We really need to help kids to understand why they need the career in STEM fields and what it means. But because very often the parents know very well what means career in medicine, in health, but nothing know about career in STEM fields. So I think that positive female mentors, starting from the kindergarten to the secondary school, and then to higher education. It's very important for our girls to be really significant part of workforce in transport. And it's my last motto that the story of gender equality is collective efforts. And my question, are you ready to be a mentor?
Sorry, excuse me for such long travel. Thank you so much, Irina, for your contribution. I'm looking forward to study all the remaining slides in detail. I think we had an amazing first speakers, because for me it's much clearer, and I hope also other participants got ideas from Gertrud Ostrom on how we should base our plans for the future, our strategies on the theory, on the human rights instruments, how we should understand the concept of power as well and use that in building the right policies, formulate the strategy and actually implement it. I am absolutely happy how Professor Petrovich has explained us how important is it to conduct research, understanding the needs, the diverse needs of women and men, also about the diversity of the research committees in universities, and looking into wider perspective in the research. And you, Professor Jacki, also went into more detail in one field of transportation, and stimulated our ideas for building up our own university proposals. And now, if there are any questions, I would be happy to ask our first speakers to reply. Normally, in Latvian conferences, people are shy to ask questions, I'm afraid to admit. If there are no questions, I really thank you, Gertrud, Richard, and Irina for your contributions. I hope that if you can stay, but we will be conducting the Latvian discussion later. So thank you so much. And I am now switching to Latvian language. Latviešu heido, bye bye. Un tagad es vēlos dot vārdu Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvim Gatim Bašbaueram. Asociētais profesors Bašbauers ir, vai es atceros, profesors Bašbauers ir bijis tas, kura vadībā pirmā Latvijas universitāte, Rīgas Tehniskā universitāte, veidoja pirmo pasākumu par dzimumu līdztiesības plānu, ko mums prasa Eiropas Savienības programma Apvārsnes Eiropa. Tāpēc, Bašbauri kungs, vārds jums. Jā, paldies, kad jūs varējāt samainīt programmā mani un ar Kristīnu, un es ceru, ka Kristīna Cerjovs kundze neapvainosies, jo man vienkārši ir jāatslēdzās, būs drīz uz vienu citu konferenci, un tāpēc mani, kā saka, palaida pa priekšu. Tas bija tas iemesls, jā. Tad es tūlīt uzlikšu prezentācijā slaidu, vai ir redzama prezentācija normālās izskatā? Jā, ir redzama. Aha, tā, tūlīt es paskatīšos, paņemšu lāzeru pointeri. Jā, labi, tātad, es esmu profesors elektrotehnikas un vidas inženieru zinātņu fakultātē un vienlaicīgi arī administratīvā darbā pildu zinātņu prorektoru vietnieka amatu, un līdz ar to gatavojoties šai prezentācijai, kā jau zinātnes pārstāvs, es domāju, ko lai īsti varētu interesanti jums pastāstīt, tad es domāju, paskatīšos uz datiem par to, kāds ir sieviešu un vīriešu īpatsvars RTU akadēmiskā personālā un studējošo vidē, respektīvi, lai mēs varam tā kā redzēt arī tos datus, kā tā situācija ir, jo Rīgas Tehniskā universitāte pēc sava nosaukuma ir tehniskā universitāte un dominē tomēr inženieru zinātņu disciplīnas, un tāpēc ir vēl jau interesantāk redzēt,
nu, kā ir pārstāvēts gan sievietes, gan vīrieši dažādos līmeņos, gan akadēmiskos amatos, gan arī studiju programmās. Nu, un datu avots ir RTU dati, kas tiek iesniegti statistikas pārvaldei, un situācija ir uz 1. oktobri 2020. gads. Un, ko mēs varam redzēt, ka principā, ja mēs skatāmies uz daudzām pozīcijām, kā vadošie pētnieki vai asociētie profesori vai docenti vai lektori, tad, nu, teiksim, vīrieši dominē pēc skaita, ja, bet, nu, teiksim, tās atšķirības nav pārāk lielas. Nu, izteiktākas viņas ir profesoriem tieši, ja, tātad, kur sievietes ir mazākumā. Jāsaka, kad es arī skatījos datus par vecumu, ja, pēc dzimumu, un var teikt tā, ka tur ir zināma dinamika, kas varētu nākotnē šo situāciju mainīt, ka tieši vecāku gadagājumu cilvēku vidū profesoru īpatsvars starp vīriešiem ir lielāks, ja, un tā kā tā situācija varētu mainīties, tad mēs varam redzēt arī, ka asociētie profesori sieviešu vidū ir jau vairāk. Nu, un ja mēs tā paskatāmies ērtākā formātā uz šiem pašiem datiem, tad, jā, kāpēc negribu iet uz priekšu vairāk. Atvainojos, man ir, protams, radusies kļūda ar datoru. Nes, kāpēc viņš vairs negrib rādīt. Tā, es vēlreiz palaidīšu. Man kaut kas ar datoru notikās. Diemžēl tehnoloģiskas problēmas un interneta stabilitāte. Jā, diemžēl kaut arī tas dators it kā skaitās pietiekami jaudīgs, nu, kaut ko viņš te dara, updatojās tad, kad nevajag un tā tālāk. Un līdz ar to es mēģināšu vēlreiz palaist. Tā, vai ir normāli? Vai redzam prezentāciju? Parādījās, Inēt, prezentācija? Prezentācija parādījās, jā, bet mēs reizē arī redzam to otru slaidu. Skaidrs, es vienkārši viņu nomainīšu šitādā te veidā paskatīšanos. Bet tagad mēs redzam tikai fragmentu. Nu, un tagad? Jā, tagad ir īsti pareizi, paldies. Cerēsim, ka viņš varēs iet uz priekšu, jo viņam kaut kas te ir. Tātad, nu, te var redzēt pēc procentiem, jā, tātad, ka profesori 26%, jā, sieviešu, respektīvi īpatsvars, nu, un visaugstākais ir tieši starp lektoriem, kur sieviešu īpatsvars ir 46%. Nu, un, ja mēs paskatāmies studiju līmeņu griezumā, respektīvi koledžu, bakalaura, maģistra un doktorantūras līmenī, tad mēs redzam interesantu ainu, kad jo augstāks ir studiju līmenis, jo lielāks ir sieviešu īpatsvars. Teiksim, koledžas līmenī sievietes ir 23%, bet doktorantūras līmenī jau 39%. Jā, tā tad ir pieaugums, jo, kā saka, pieaugot studiju līmenim arī šim sieviešu īpatsvaram. Tad jautājums ir vēl interesants, ja mēs paskatāmies doktorantūras studiju programmas, kurās tad mums vairāk ir sievietes un kurās vairāk ir vīrieši, respektīvi pēc procentuāli no studējošiem. Tad mēs redzam, ka mums ir virkne programma, kur sievietes ir pārstāvētas ļoti maz, kur mums droši vien vēl būtu daudz ko darīt, lai iedrošinātu sievietes iet doktorantūrā. Tā ir elektronika, piemēram, un telekomunikācijas. Tāpat tās arī inženiertehnika, mehānika, mašīnu būvu, ražošanas tehnoloģijas, elektrotehnoloģija, datoru vadība, enerģētika un elektrotehnika. Bet tad ir programmas, kur vīriešu īpatsvars ir ļoti mazs, apģērbu un tekstilu tehnoloģijas, piemēram, kur 92% ir sievietes, vai e-studiju tehnoloģijas un pārvaldība, kur teiksim, ir kas ir faktiski arī, nu,
tur gan ir tehniskās tulkošanas nozara, jā, bet nu, tā ir arī salīdzinoši neliela fakultāte, arī doktorantu skaits tur ir relatīvi neliels. Tad arhitektūra arī, teiksim, ir, nu, tur vairāk sievietes ir, un tāpat tās vadības zinātnē un ekonomikā mazliet vairāk, un vides inženierija, vides zinātne, kur es pats pārstāvu, nu, tur arī mazliet lielāks ir sieviešu īpatsvars. Interesanti, ja, teiksim, veicot aptauju starp potenciāliem studēt gribētājiem, šo aptauju pasūtīja RTU, bet veica SKDS, tad tas sadalījums bija tāds, ka domājot par savām nākotnes studijām, kā jūs redzat šeit augšā tajā kvadrātiņā, kas ir iekrāsots ar sarkanu, var redzēt, ka, piemēram, Latvijas universitātē, teiksim, sieviešu un vīriešu īpatsvars ir relatīvi līdzsvarots potenciālo studentu, ja, jo tur ir pietiekami daudz arī droši vien studiju programmu, kuras sievietes uzskata, ka, nu, ka viņām tās būtu interesantākas, bet Stradiņu universitātē un RTU nav tik līdzsvarot šī te proporcija, ja, un RTU, protams, vairāk tieši vīrieši uzskata, ka tā būtu, teiksim, ka, nu, vieta, kur viņi vēlētos studēt, līdz ar to mums būtu jāstrādā arī ar potenciāliem studentiem, ar skolniekiem, jau skaidrojot, iedrošinot, ja, kad RTU nav, nu, kā saka, programmas, kuras tikai domāts vīriešiem vai kuras nebūtu interesantas meitenēm. Ja, tad mums būtu jāiedrošina vairāk meitenes skatīties uz Rīgas Tehnisko universitāti. Nu, līdz ar to, ko es varētu secināt no šīs savas prezentācijas, kad neapšaubām, ka inženiertehniskās disciplīnas iegūtu, ja sieviešu īpatsvars būtu lielāks. Ja, un tas ir skaidrs, ja, ka, kad mums, teiksim, lielāk teiksim, līdzsvarotība dot arī labāku attīstību. Ja. Ir arī vairākas jomas, kuras varbūt iegūt no lielākas vīriešu pārstāvniecības, kur es minēju. Nu, no šiem datiem mēs nevaram secināt par kaut kādām līdztiesības problēmām. Šie dati norāda uz to, ka mums būtu jāiedrošina, jāieinteresē meitenes studēt inženierzinības un arī izvēlēties veidot akadēmisko karjeru šajā jomā. Nu, un, protams, būtu jāsaprot, kādas barjeras un stereotipi kavē to darīt šobrīd. Jā, nu, paldies, nu, tā būtu mana šodienas īsā prezentācija. Liels paldies, Gati, par šo prezentāciju. Tas bija svaigs skatījums, es domāju, visiem dalībniekiem. Es gribēju dalīties tādā faktā, kad asociētā profesora Vaira Gromula pēc Rīgas Tehniskās universitātes pasākuma apmeklēšanas tieši par šo RTU dzimumu līdztiesības plānu, un es pārunājām, kā būtu tālāk mums jādomā, kā strādāt. Tad viņa atsūtīja un padalījās ar kolēģiem ar tiem attēliem, ar kādas ir tās reklāmas, ar kurām RTU uzrunā studēt gribētājs. Un tie bija ļoti pievilcīgi jauni vīriešu vai nu, mazliet pieredzējušāku vīriešu tēli. Ja mēs sakam tā, ka, protams, studējošo vidē mēs varam skatīties par tiem mehānismiem, kas atbalsta vai ne studiju procesus un šo te līdzsvarotāku pārstāvniecību, tad, protams, jautājums ir, ka mums jāsadarbojas ar izglītības iestādēm, ar skolām un ar vidusskolām, jo visbiežāk meitenēm gan ģimenēs, gan arī izglītības iestādēs nedod stimulu izvēlēties, ja? Ne matemātiku, ne fiziku, ne elektroniku. Un varbūt, ka mēs to mazliet varam mainīt kopīgiem spēkiem. Paldies liels, profesor, tiksimies nākamajā pasākumā un veiksmīgi jums konferenci. Jā, paldies. Un tagad man ir gods dot vārdu Kristīnai Carjovai. Kristīna ir viena no Latvijas augstskolu vadītājām, un it īpaši mēs lepojamies, Kristīna, ar to, ka tu vadi
Latvijas Jūras akadēmiju, kas līdz šim ir ļoti vīrišķīga nozare, un arī, tu darbojies starptautiski tieši sieviešu karjeru veidošanā, un varbūt mazliet dalītos savā pieredzē. Lūdzu, jā. Tagad dzirdam. Jā, sveiki, jā. Paldies par doto vārdu, jā, Ineta. Es sapratu, tad, ja tā kā mums ar laiku trūkuma dēļ, tad es varu iztikt, es piedāvājos Inetei, kad es varu iztikt arī bez prezentācijas. Jā, paldies, es esmu Kristīna Carjova, Jūras akadēmijas rektore. Un es pat klausījos iepriekšējos runātājus, jūs ļoti aktīvi esat ievākuši dažādu statistiku. Nu, es savu statistiku ir ļoti tāda, tā statistika nejauka, vispār pasaulē ir tikai 2% sieviešu jūrniecībā, bet jūrniecība Latvijā tā ir ļoti spēcīga liela nozare. Un mēs ierindojamies vienā no pirmajām valstīm Eiropā, jo mums ir nedaudz virs 1% jūrnieku ir uz ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaitu, un tas ir ļoti liels cipars kopumā. Un tas, ka pie mums jau visus šos gadus kopš jūrniecības izglītība ir pieejama, sievietes ir jūrnieces, tas cipars gan droši vien jāpaldies Bašbauvera kungs, viņš parādīja, ka transportā RTU ir 23%, nu, mums ir mazāk, jā. Mūsu procents aptuveni ir 15% sieviešu meiteņu, kas izvēlas studēt, bet es varbūt sakoncentrēšos uz dažām, teiksim, lielākām problēmām, kas skar, un tās droši vien ir problēmas, kuras patiesībā skar gan sieviešus, gan vīriešus šajā profesijā. Un man ļoti patika Irinas teiktais par to, ka droša pilsēta sievietēm un bērniem ir droša pilsēta visiem. Jā, tad sanāk, ka šajā sakarā es domāju, ka mēs mudinot un pateicoties šim plānam, kas ir visām augstskolām un visām valsts pārvaldes iestādēm ir jāizstrādā, un arī privātajiem uzņēmumiem noteikti ir ieteicams to izstrādāt, tad caur šo mēs varbūt varam atrisināt problēmas, kas skar abus šos dzimumus, ja, kas strādā šajā nozarē, jo tās problēmas, piemēram, pēc izglītības iegūšanas, pēc absolvēšanas skar vienlīdzīgi gan sievietes, gan vīriešus, kurām ir vēlme, nepieciešamība, gadījums turpināt savu dzīvi, veidojot ģimenes, audzinot bērnus. Sekojoši ir ļoti liels īpatsvars sieviešu, kuras neturpina savas jūras gaitas, sakarā ar to, kad viņas veido ģimeni un nevar vairs būt ilgi prom tālu no mājām. Bet principā tāda pati problēma skar arī jaunos puišus, kuri grib turpināt šīs ģimenes rūpes par bērnu, un arī puiši ļoti ātri izvēlas pārtraukt, piemēram, darbu jūrā un pāriet darbā krastā. Tā kā iespējams mēs risinot sieviešu problēmu, varam atrisināt arī puišu problēmu, un atrisināt viņu tādā veidā, ka mudināt kuģi īpašniekus veidot īsākus kontraktus, nodrošināt ļoti stabilas interneta saites ar ģimeni, ja, kas vairākumā kompāniju šobrīd nav tik stabilas, ja? Nevar uz kuģa, kā saka, skatīties šādu veidu konferenci visbiežāk. Ja? Tāpēc šī būtu viena lieta. Un atsaucoties uz Rišarda teikto, es gribētu papildināt arī to, ka nav jau mums tā problēma tik liela. Es domāju, ka mums drīzāk darba devēji ir atvērti sievietēm. Un mums drīzāk vajadzētu parādīt tām jaunajām meitenēm, kad ir tādas iespējas. Jo es teiktu, ka tiešām tā problēma, viņa varbūt procentuāli ir pat lielāka tieši tajā jauniešu pusē,
Ja, viņi nezina audzināšanā, viņa ģimenes tradīcijās, varbūt nezināšanā, varbūt tajā šaurajā redzeslokā, bet darba devēji jau ir atvērti. Ja, kur RTU statistika jau arī parādīja, ka ļoti tuvu un tuvojās, ja redzams, ka profesori varbūt ir vairāk vīrieši, bet asociētie profesori tuvojās, kā saka, un drīz jau to profesoru lauciņš jau tur, tas stabiņš ies uz citu pusi, ja, jo asociētās profesors kādreiz tur jūs par profesoriem. Tāpēc es domāju, ka mums vajadzētu padomāt, kā motivēt šīs jaunās meitenes un jaunos puišus, jo sanāk, šie jaunie puiši saskarās ar tādām pašām problēmām, jo varbūt visa jaunatne skatās uz šo dzīvi nedaudz savādāk, un šīs smagās profesijas neizvēlās abi dzimumi. Un tā problēma, ja mēs viņu vēršam pret sievietēm, es domāju, ka jāvērš varbūt uz 30%, ne 100%, bet arī uz vīriešu iesaisti šajās pašās transporta nozarēs. Un lai atrisinātu šos plānus, jā, mēs, protams, varam veidot daudz dažādu konferenču, dažādu pasākumu, bet pa pamatu, es domāju, jāņem tas pats 5. cipariņš, kas skaitās Gender Equality, un visus šos cipariņus izstrādāja World Maritime University Malmē, tā ir jūras universitāte, un ilgspējīgas attīstības, jā, Eiropā, sadarbībā ar IMO, Starptautisko jūras organizāciju. Un ņemot šos punktus, kurus es arī uzskaitīju strateģiskajā mūsu valdes sēdē, par pamatu tos var ņemt, attīstot katrai augstskolai, katrai iestādei, katram uzņēmumam savus rīcības plānus. Vienīgais, ka mums jāvienojās tad par kaut kādiem kopīgiem pasākumiem, lai šos mērķus sasniegtu. Bet galvenais ir motivēt jaunatni, sākot no bērnu dārza. Jā, un vēl varbūt no vecmāmiņām un mamām arī sākot, kuras, protams, arī sargā savus bērnus, gan puišus, gan meitenes, un baidās viņus laist tālajās jūrās, tālajos aviobraucienos, tālajos autobraucienos, jo, protams, gribās, lai mēs visi esam vienmēr kopā. Bet mums noteikti izdosies. Paldies! Paldies, liels, Kristīne! Tu pagriez atkal un pavēri jaunus aspektus par darba un privātās dzīves apvienošanu un arī kā daļu no karjeras attīstības. Tā kā tas ir ļoti nozīmīgs aspekts un arī par tiem darba devēju, tā teikt, pienākumiem, kurus vajadzētu izpildīt kā saikni ar ģimeni. Ja? Tā kā paldies! Un mēs tevi sagatavoto slaidus arī ievietosim biedrības sievietes transportā mājaslapā. Paldies! Un tagad mēs likumsakarīgi esam nonākuši pie darba devējiem. Un šodien mums darba devējs pārstāv divi pārstāvji, divas apbrīnojamas profesionāles. Un pirmai es došu vārdu asociētai profesorai Vairai Gromulei, Rīgas starptautiskās autoostas valdes priekšsēdētājai. Lūdzu, Gromuls kundze, jūsu slaidus uzlikt mums, ja? Jā, uzliekat, bet tā diezgan ātri, jo es centīšos stipri nekavēt laiku. Vispirms gribētu informēt, ka es pārstāvu ne tikai Rīgas starptautisko autoostu, bet arī šo biedrību sievietes transportā. Un mēs redzam arī to šodienas diskusijā, ka mēs apvienojam gan sievietes, kuras ir profesionāls augstākajā izglītībā, zinātnē un arī darba devējus visdažādākajās nozarēs. Īstenībā mūsu rindās ir pārstāvis no visiem transporta veidiem. Tātad biedrība ir pavisam nesen dibināta, varbūt var palaist uz priekšu slaidiņu. Tātad šeit ir informācija, kur var redzēt šos materiālus, arī iepriekšējās aktivitātes, tā kā tajās arī ir interesants diskusijas. Tātad biedrībai ir izvirzīti plaši mērķi un pamatvērtības tālāk. Tātad pirmais ir veicināt sieviešu karjeras izvēli transporta nozarē, tā ir viena no šodienas tēmām, uzlabot sieviešu pārstāvniecību uzņēmumos
lauzt stereotips par transporta nozaru kā maskulīnu un nepieļaut sieviešu diskrimināciju transporta nozarēs. Tātad, lai viss būtu uz godīgas konkurences pamata darba tirgū. Un izstrādāt arī pētījumus, projektus nozarē, nodrošināt nākamo slaidu, lūdzu. Transporta projektu analīzēt tātad gan sieviešu līdzdalību, skatījumu no sieviešu perspektīvas, un arī sieviešu kā transporta lietotāju vajadzības, kā jau mēs dzirdējām, Jackīvas kundzes ziņojumā, tad šeit tomēr ir būtiskas atšķirības. Un, protams, noteikti gribam piedalīties arī nozares politikas veidošanā, lai tiktu arī biedrības pamatvērtības iekļautas. Tātad gan līdzdalība, vārda viedokļu daudzveidība, tiesiskums, godīga konkurence, vienlīdzība, kas mums ir ļoti, ļoti svarīga mūsu sabiedrības tālākajā attīstībā. Tad tālāk. Jāsaka, ka, ja mēs paskatāmies uz Eiropas Savienības situāciju, un tas līdzīgi ir arī Latvijā, un arī Rīnas pārstāvētajos materiālos redzējām, ka nodarbinātība tieši transportā ir sievietes stipri mazāk pārstāvētas nekā vīrieši. Un te ir jautājums, kāpēc? Kas ir pie vainas? Vai sievietes negrib šajā transporta nozarē strādāt? Un kāpēc viņas negrib strādāt? Vai arī šai nozarei ir jāmainās? Un nozares veicamai uzņēmēju darbībai jākļūst daudz pieejamākai sievietei, gan kā lietotājai, gan arī kā transporta nozarē strādājošai. Ar to šie jautājumi ir aktuāli visdažādākajos līmeņos. Tātad nākamajā slaidā mēs redzam iniciatīvu, kur ir nākusi no Globālā kravu pārvadātāja alianses, Starptautiskā pasaules autopārvadātāju organizācijas un Starptautiskās transporta darbinieku federācijas. Ir izsludināta harta, kur nosaka, ka kravas pārvadātāji, transporta operātori un autovadītāju apņemšanos paaugstināt globālos standartus tieši attiecībā uz autovadītājiem. Un, ja mēs paskatāmies uz struktūru, tad arī kravas pārvadājumos tikai 2%, tāpat kā jūrniecībā, automašīnu vadītāji visā pasaulē ir sievieti. Un atkal man jāpiekrīt Kristīnei, tātad tikai 5% autovadītāji ir jaunāki par 25 gadiem Eiropā un Krievijā. Tātad šis jautājums ir par darbinieku piesaisti nozarei, aktuāls ne tikai no varbūt sieviešu skatu punkta, bet vispār kā mums būtu jāveido šī nozari, lai arī jaunie cilvēki redz perspektīvu šīs nozares attīstībā. Ja skatāmies tālākajā slaidā, protams, par cik mūsu vidū, asociācijas biedru vidū vairāk ir vadoši pētnieki, zinātnieki, uzņēmēji, viena no tādiem galvenajiem virzieniem ir nevis varbūt veicināt mūsu meitenēm strādāt par vadītājām, bet gan virzīt šīs nozares attīstību tā, lai šī nozare būtu piemērota arī sievietēm. Un mēs redzam, ka sievietes Latvijā īstenībā ir izglītotākas nekā vīrieši, viņām vairāk apgūst augstāku izglītību, bet, protams, inženierzinātnēs, kā jau redzējām no RTU materiāliem, ne visās nozarēs ir šis līdzsvars, un ir vēl daudz ko darīt, lai piesaistītu sievietes galvenokārt šīm STEM nozarēm. Nākamajā slaidā mēs redzam, kā tad ir, kā notiek šī te sieviešu zināmā mērā aizplūšana no šīs nozares, nonākot tālākajos posmos, tātad iestājoties augstskolā, ir šie diezgan daudz arī meiteņu līdzās vīriešiem, bet jau nākamajos posmos dažādu apstākļu dēļ, ģimenes apstākļu dēļ, arī aizspriedumu dēļ, šī te sieviešu pārstāvniecība pētniekos un, teiksim, doktorantūras līmenī jau ir stipri mazāk. Un kāds tad ir rezultāts tam? Mēs varam nākamajā slaidā redzēt, ka mums ir jādomā par šo situāciju, jo apvienoto nāciju organizācija
ir izvirzījusi tātad, ka jādod sievietēm ekonomiskās iespējas palielināt ekonomikā, citās jomās, tātad dzimuma līdztiesības ieviešana visās darbībās. Un UNISA atbalsta valstis, lai rūpniecība un infrastruktūra un transports nodrošinātu stabilu politiku ilgspējīgai attīstībai. Un tagad es gribētu atgriezties atpakaļ pie šī te transporta nozares, tātad autopārvadājumiem. Kā tad ir ar to autopārvadājumu piemērotību sievietēm? Jo mēs sabiedrībā saprotam, ka sievietes, protams, šobrīd līdzās vīriešiem vada automašīnas, un sievieti, kuri spēj vadīt transporta līdzekli, nav nekāds izņēmums. Nākamā slaidā mēs redzam, ka šī tēma jau ir bijusi aktuāla 1955. gadā. Un varam pastīties, kādā virzienā tad ir attīstījusies šī tendence. Tātad jau 1955. gadā tika radīts auto speciāli modernai sievietei. Nākamais slaids, lūdzu. Tātad, kas tad īsti tiek saprasts? Un šī te autorūpniecība, protams, arī ir vīriešu kompetence. Tātad auto speciāli sievietēm, tātad tas ļoti stereotipiski domājoši konstruktori un dizaineri iekļāva tātad sievišķīgus aksesuārus, piemēram, rokas somiņu ar lūpkrāsu, cigarešu etviju, kur novietot. Tātad var sakot, tā attieksme pret sievietes vajadzībām transportā ir tipiski tāda vīrieša attieksme, tātad rozā krāsa, lūpu krāsa, un tad vadīsim. Ja mēs paskatāmies dziļāk uz šo problēmu, šī problēma nav tik viennozīmīga. Nākošajā slaidā mēs varam novērtēt, kā tad ir ar automašīnu. Automašīna ir paaugstināts bīstamības objekts, mēs visi zinām. Ir arī bez ļoti ērtas un labas braukšanas notiek arī negadījumi. Un, ja skatāmies no tā paša 55. gada skatu punktu uz šodienu, tātad ļoti liela loma ir pasažieru drošības un arī autovadītāju drošības novērtējumā. Un te mēs redzam, ka ir ļoti liela atšķirība. Plaisa starp mērķi iekļaujošu sabiedrību un transporta līdzekļu lietotāju pasažieru novērtējums. Tātad autoavārija, tas ir gan krēslu, gan drošības testos. Tiek izmantota tikai vidējā lieluma izmēra vīriešu avārijas testa manekens. Un tas pārstāv visu, kā saka, pieaugušo transporta līdzekļu lietotāju auditoriju. Mēs varam runāt par bērniem, tur ir citi pētījumi, un bērniem šie drošības standarti ir citi izstrādāti. Ja skatāmies uz traumu statistiku, tad tā liecina, ka autoavārijās sieviešu un vīriešu aizsardzība ir nevienlīdzīga. Avārijās fatāli nelaimes gadījumi biežāk notiek tieši ar sievieti. Pēc tam šajā gadījumā gan kā ar vadītājām, gan kā ar pasažieriem. Un kādas atšķirības ir, mēs redzam nākamajā slaidā. Tātad mēs jau paši saprotam, ka mēs izskatāmies, un arī mūsu, uzbūve ir savādāk. Tātad gan maksimāli izometriskā izturība, galvas locīšanas, kakla pagarināšanas laikā sēdu stāvoklī un kakla kustības. Un citi rādītāji ir līdz pat 50% zemākas šīs atšķirības, šie rādītāji izturība ir salīdzināms ar vīriešu rādītāju. Es nesaukšu visus šos skaitļus, bet tie ir pierādīti un novērtēti, kā šīs biomehāniskās īpašības, kas ietekmē cilvēku ķermeņa reakciju avārijas gadījumā, notiek. Tātad, jebkurā gadījumā, ja mēs runājam par autotransporta piemērošanu sievietēm, vismaz attiecībā uz gan automašīnām, gan arī sabiedrisko transportu, ir jāņem vērā šīs atšķirības tikai tad, kad auto būs pietiekami droši gan vīriešiem, gan sievietēm, un tas ir ne tikai no šiem drošības aspektiem, ir jau arī vēl citi pārvaldības elementi, kuri būtu jānovērtē. Un ja mēs skatāmies uz vēl vienu aspektu, kas ir ļoti, ļoti svarīgs darba devējiem, tas ir darba vides iekšējā uzraudzība uzņēmumā
un darba vides risku novērtējums. Nākamajā slaidā, lūdzu. Tātad, lai darba devēja pilnvērtīgi novērtētu darba vides riska faktorus un izvēlētos atbilstošos preventīvos pasākumus, būtiski ir veikt arī vides riska faktoru analīzi, ņemot vērā dzimuma aspektu un arī varbūt dažās gadījumos vecuma aspektu. Ja? Jo mēs jau zinām no prakses, ka, piemēram, vienādos darba apstākļos var būt sarežģīti veikt vai ļoti izteikti lielam vīrietim vai mazai sievietei, un tad ir jāpielāgo darba vieta šiem gadījumiem, kā arī, piemēram, piemērs no aviācijas, kad būtu tiešām apsveicamas jauktās, teiksim, stjuartu komandas, jo ir darbi, kuros ir nepieciešama papildus fiziskais spēks, un, piemēram, durvju atvēršana lidmašīnām. Un noteikti šie ieguldījumi nebūtu pārāk lieli no darba devēja puses, bet varētu būtiski izvērtējot, uzlabot šo te darba ņēmēju, un šajā gadījumā es pat neteiktu tikai sieviešu, bet vispār darba ņēmēju, vīriešu, sieviešu labsajūtu savās darba vietās un arī varētu varbūt ietekmēt darba organizāciju. Un vēl, ja mēs runājam par mūsu tādu nākošo plānu, darbības plānu, jāsaka, ka šobrīd arī ministra kabinetā tiek gatavots jauns plāns sieviešu un vīriešu vienlīdzīgu tiesību un iespēju veicināšanai nākamajam periodam. Un es domāju, ka mēs kā biedrība noteikti būtu gatavi iesaistīties šo mērķu sasniegšanā un arī noteikti iesaistīties veicināt augstskolās tiešām šo te dzimumu līdztiesības politikas izveidošanu, jo, ja mēs gribam vienlīdz ērtu, vienlīdz, ja vairāk varētu teikt, dažādiem dzimumiem, mūsu lietotājiem piemērotu transporta infrastruktūru, tad šie aspekti ir jāsāk mērīt jau no paša sākuma. Un kā minēja pirmā runātāja, tad ir ļoti svarīgas šīs metodas, metodoloģijas un saprast, kur rodas un kur veidojas šīs te sieviešu un vīriešu vienliecīgas tiesības un iespējas gan darba tirgū, izglītībā, gan arī teiksim, vispār ekonomikā, sabiedrībā, kā dažādu preču pakalpojumu lietotājiem. Šajā plānā es esmu akceptējis tikai dažus tas ir apjomīgs plāns, bet dažas no aktivitātēm, kur mēs redzam iespēju sadarboties ar citām nevalstiskām organizācijām un arī ar pašvaldību. Vispirmām kārtām, es domāju, Rīgas pašvaldību. Nākamajā lapā mēs redzam tātad dažas no šīm aktivitātēm, kas vispirms būtu jāveic, tātad tiešām stereotipu mazināšana attiecībā uz sievietēm un vīriešiem piemērotām profesijām, kur mēs noteikti varētu strādāt kopā ar šīm tehniskajām augstskolām, kur pārstāvis arī ir mūsu biedrībā, un veicināt gan vai šīs radošās darbnīcas, vai atradīt kādus citus sadarbības momentus, kā iepazīstināt par karjeras iespējām gan jaunus puišus, gan arī meitenes. Un, lai viņas nenobītos mācīties tālāk šīs nozares. Tāpat arī šīs integrētās mēdīju kampaņas, lai veicinātu sabiedrības izpratni par sieviešu un vīriešu vienlīdzīgu tiesību un iespēju principu un to nozīmi ikdienas dzīvē, kas varētu būt ne tikai attiecībā uz šīm jauniešiem, kurus mēs vēlamies iesaistīt mūsu nozares darba tirgu, bet arī varbūt tiešām viņu vecākiem un vecvecākiem. Tāpat šīs publiskās diskusijas, kas varētu būt dzimuma līdztiesības nozīmes, teiksim, mākslīgā intelekta nozarē, jo mēs esam tādā priekšpostenī, ja, kad skatāmies, kad arī mākslīgais intelekts sāk attīstīties, un mums jābūt pietiekami uzmanīgiem, lai mākslīgais intelekts nedomātu kā vīrietis, bet domātu kā cilvēks, kurš saprastu gan
gan sieviešu, gan vīriešu, teiksim, vajadzības, domāšanas līmeni, lai varētu vienlīdz labi saprasties ar šo intelektu abi dzimumi. Nu, un viens tāda tēma, pa kuru, es domāju, noteikti ar augstskolām mēs varētu strādāt, un kas būtu iekļaujama arī šajos plānos augstskolās, tas būtu dzimuma līdztiesības politikas monitorings, tad apzināt Latvijas augstskolas studentu izstrādātos zinātniskos darbus, un šos te zinātnisko darbu apkopojumu arī varbūt lūgt iesaistīties Rīgu, kā tomēr daudz augstskolu mājas vietu, un tas nenozīmē, ka tie būtu tikai sociāla rakstura darbi par dzimumu līdztiesības tematiku, bet tie varētu būt arī par tehnoloģiju attīstību, par transporta sistēmu attīstību, par citām nopietnām tēmām, iekļaujot šo te sadaļu, kā tad šie risinājumi, kuri tiek piedāvāti vai pētīti šajos darbos, atbilst arī dzimumu līdztiesības jautājumiem. Un es domāju, ka tiešām darba devējiem Latvijā, es negribētu apgalvot, pavisam nav, bet pamatā nav aizspriedumu attiecībā uz dažādu dzimumu darba ņēmēju piesaistīšanu. Tikai mēģināsim radīt kopīgi, sākot no katra darba, nākamā darba devēja, ņēmēja un devēja, katra jaunieša izaugsmes posmā salauzt šos stereotipus un atrast viņam to pieeju mūsu tautsaimniecībā, kurā viņi var iedot vislabāko, ko var dot tālāk sev un sabiedrībai kopumā. Tas man būtu tā kā viss. Paldies par uzmanību un gaidam arī dažādus priekšlikumus, ko mēs varētu iekļaut mūsu darbībā, un mēs noteikti griezīsimies pie citām nevalstiskām organizācijām, pie pašvaldībām, un arī gribu atsaukties uz Irinas Jackivu piedāvājumu. Mēģināsim būt mentori šajā kustībā, lai jaunietis arvien vairāk iesaistās transporta nozarē. Paldies! Liels paldies, Vaira, par dalīšanos savās zināšanās un arī par piedāvājumu, ko sadzirdēs, manuprāt, ministrijas. Es atļaušos ar pasākumu vadītājas tiesībām samainīt mazliet runātāju kārtību un tomēr šobrīd dot vārdu mūsu partneriem, kā tie arī programmā ir, gan Labklājības ministrijai, gan Rīgas domai, gan Valsts izglītības attīstības aģentūrai un arī akadēmiķei Baibai Rīvžai pēc kārtas kā programmā, bet vispirms viņiem, un tad mēs atgriezīsimies atkal vēl pie darba devējiem, kuri varēs palikt un vēlākām diskusijām. Un es gribu teikt, ka mūsu dalībnieku vidū ir transporta nozarē apbrīnojami zināms un pazīstami cilvēki, gan izglītības, gan transporta nozarē, gan asociētā profesori Ingūna Jurgalāna Kaldava, gan Baiba Baltiņa, gan, ko es vēl te redzu, tātad gan Margarita Brikmane. Var sakot, es arī ļoti kolēģis gribētu, ka mums būtu iespēja vismaz dažas remarkas pateikt šajā mūsu konferencē, un es atzīstos, tā patiešām ir mana vaina, ka es nespēju pārtraukt šīs apbrīnojamās uzrunas, un tāpēc ievelku šo te laiku. Es atvainojos par to, bet man nav žēl, es teikšu, kā ir. Tāpēc tagad es vēlos dot vārdu Labklājības ministrijas sociālās politikas plānošanas un attīstības departamenta direktorei Diānai Jakaitei. Un viņas vadītais departaments ir tas, kas virza šo te plānu ministru kabinetā Labklājības ministrijā, un arī Diānas vadītais departaments atbild par dzimumu līdztiesības politikas ieviešanu. Lūdzu, Diāna. Labdien, visi klātsošie. Pirmkārt, paldies, ka uzaicinājāt mani uz šo konferenci, un paldies, Inete, ka jūs nepārtraucāt uzrunas, jo tās patiešām bija ļoti interesants un, man jāsaka, ļoti arī bagātinošas. Tiešām neatraujoties klausījos, un man personīgi neskatoties to, ka mēs strādājam dzimumu līdztiesības jautājumiem,
vairākas lietas bija tādas, ko iepriekš nebija iespēja dzirdēt, kā tikai šeit. Un, tā kā liels paldies par uzaicinājumu, tiešām interesanti. Un varbūt es dažus mēģināšu īsi, jo man arī ir daudz ko pateikt, bet tad es mēģināšu neatkārtoties, kas jau arī bija teikts. Viens aspekts par jauniešu studentu piesaisti tieši uz augstāko izglītību ir tā, ka dažādās diskusijās un formātās par sasniegumiem sieviešu tiesību un iespēju jomā mēs parasti uztveram šos arī sasniegumus augstākās izglītības jomā, ka sievietēm ir augstāka izglītība nekā vīriešiem. Bet, godīgi sakot, tā ir arī mazliet tā kā vidējā temperatūra slimnīcā, jo, ja mēs paskatāmies pa nozarēm, Gromuls kundze ļoti labi arī jau to noraksturoja, kā, pieņemsim, kur inženierzinātnes, ražošana, būvniecība un vēl citas nozares ir tādas, kur tomēr pārsvarā absolventi ir vīrieši. Un kāpēc? Tātad, ir, protams, skaidrs, ka tradicionāli tās ir jomas, kur ir stereotipi par to, ko spēj vai nespēj sievietes vai vīrieši, ja? Taču ņemot vērā, ka attīstās tehnoloģijas, novatoriskas pieejas, jaunas prakses un mainās darba saturs, līdz ar to arī līdzsvarojas tas, kā nozarē var ienākt vairāk sievietes vai vīrieši, un, protams, arī tajās nozarēs, kur iepriekš noteicošā loma bija fiziskajiem dotum, un tagad ir iespēja ienākt arī sievietēm. Un es gribētu, es lietos arī piekrist to, ko teica profesors Bašbauers, ka sieviešu varbūt tāda kūtrāka ienākšana nozarēs, tādās tehniskākās, ir tomēr balstīta vairāk uz stereotipiem, nevis uz to, ka nav līdztiesīgi iespēja. Tur pamatā ir sēni pagāti stereotipi. Jāsaka, arī vīrieši iesaistē nozarēs, kur mums būtu svarīgi, ka iesaistās arī vīrieši, piemēram, sociālā joma un izglītība, ja, tad tur arī tas pats ir tomēr šie stereotipi. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mums gan šajā plānā, ko arī Gromuls kundze noprezentēja, var teikt, mūsu vietā, tad arī šajā plānā, tāpēc mums ir uzmanība pievērsta stereotipiem, un mēs tiešām ceram uz partneru atbalstu, lai šos uzdevumus veiktu, un es varu arī apliecināt, ka tas pasākums, kas bija vērsts uz dzimumu līdztiesības monitoringu, kuru plānots bija apkopot arī studentu darbus, tad patiešām nebija plānots tikai sociālā nozara, tur ir domāts arī citas nozares, jo, pieņemsim, mums ir zināms, ka studenti arī pēta to pašu mākslīgo intelektu, ja, vai, pieņemsim, mākslīgais intelekts, vai šajā nozarē neparādās arī jau kaut kādi stereotipi, veidojot algoritmus, kas neatpazīst sievieti vai sievietes kaut kādas reakcijas vai reaģēšanas. Protams, arī, lai sieviete piedalītos šī mākslīgā intelekta izstrādē, ņemot vērā to, ka tikai dažādībā ir spēks un sieviešu un vīriešu vienlīdzīgi iesaisti ir ārkārtīgi būtiski. Tieši tas ir iemesls, kāpēc mums plānā ir uz stereotipu mazināšanu balstīti pasākumi. Un jāsaka tā, ka arī mūsu Latvijas ilgspējīgas attīstības stratēģijā ir iebūvēta pamatdoma, ka cilvēks ir pirmajā vietā un mums ir svarīgs ik viens cilvēks un augstākā izglītība nav izņēmums. Un, ņemot vērā šo situāciju, kā katrā nozarē tomēr ir mazliet citādāks arī dzimumu pārstāvību. Un īstenībā tas ir jāizmanto kā tāda iespēja universitātēm pievilināt, iedrošināt citu dzimumu vairāk pieslēgties un motivēt pie tām programmām, kas vairāk tehniskas vai sociāls. Tas ir varbūt tāds mazliet triviāls salīdzinājums, bet mazliet tā kā to dara futbola klubi, ja, kas, lai pēc iespējas vairāk piesaistītu meitenes, lai vispār viņiem būtu lielāks spēlētāju skaits, viņi izveidoja interesantas tādas stratēģijas, kā pievilināt meitenes vairāk spēlēt futbolu. Ja pieņemsim, tas pamatmērķis varbūt mazliet ekonomisks, bet tomēr beigās tas ir bijis arī sociāls un ieguvēji ir visi. Šis pats pamatprincips strādā arī, pieņemsim,
var strādāt arī universitātēs, un es šodien dzirdēju tos aspektus, kas jau arī tiek izmantot. Man par to diezgan liels prieks. Un, protams, svarīgs aspekts par to, kas tad arī notiek akadēmiskajā vidē, kā darba devēja puses, ja, ka ir jābūt veicinātām šīm te vienlīdzīgām iespējām tieši attiecībā uz lēmumu pieņemšanas pozīcijām. Jāsaka tā, ka mums ir liels prieks, ka šādiem plāniem jābūt un ka šāds plāns arī izstrādā augstākās izglītības iestādes. Un, protams, prieks dzirdēt, ka tie nebija formāli plāni, par ko mēs šodien arī dzirdējām. Un tas jau ir tas pats galvenais, lai nav tā formālisma, lai ir tiešām plānos ielikt šis mērķis, mazināt aizspriedumus un stereotipus, lai ir kaut kādas tiešām tādas novatoriskas stratēģijas iekļautas. Un tad jau arī ir šis reālais iegūms no tāda plāna, ka dzimuma līdztiesība jau tiek definēta tiešām kā vērtība, kas ir svarīga un arī abiem dzimumiem tiek veidota draudzīgi gan darba vide, gan arī mācību vide, arī, ja skatās tīri no augstskolu arī mērķi. Un mums patiešām būtu arī svarīgi, un katrā jau nozarē arī ir tomēr sava specializācija, bet tas, ko es šodien arī dzirdēju par to, ka plānos būtu svarīgi ielikt, pieņemsim, šos elastīgus un ģimenei draudzīgus darba apstākļus, tieši no Kristīnas Carjovas puses, kas bija arī minēts kā piemēra. Man likās, tiešām superīgi, varbūt šāds aspekts tieši šajā universitātē ir ārkārtīgi vēl būtiskāks nekā varbūt kādā citā, bet taču neskatoties to, elastīgi un ģimenei draudzīgi darba apstākļi, tas ir svarīgs aspekts, kas mūsuprāt plānos būtu ietverams. Un arī, kā jūs minēju, vienmērīgi dzimuma līdzsvarošana profesoru amatos un arī lēmumu pieņemšanas amatos. Ko es vēl gribēju teikt, ka arī svarīgs aspekts ir veselības faktors, jo ir nozares, kur varbūt arī tā pati transporta nozara, kur varbūt bija pierasts un ierasts domāt, ka vīrietis var fiziski vairāk izturēt, bet tas nav pareizi, tāpēc, ka katram ir tā savu robežu, kas tomēr ir jābūt draudzīgiem veselībai, draudzīgiem arī darba apstākļiem, un tam jātiec vienlīdz uz vīriešiem, vienlīdz arī uz sievietēm. Un man ir prieks par to, ka par šādiem jautājumiem tiek arī domāts, un var jau būt, ka dzimuma līdztiesība un sieviešu iesaist nozarē to ir tiešām pastiprinājis, ka par to domā arī no darba devēja puses. Tā kā veselīgi darba apstākļi ir vēl viena lieta, kas mums liekas ir diezgan svarīga, ja mēs skatāmies arī no dzimuma aspektu, jo šajā gadījumā vīrieši arī aspekti, kur mums ir problēmas ar veselības faktoriem. Tā kā tas ir vēl viens jautājums, kas mums šķiet, ka būtu svarīgs arī plānos, ja pieņemsim nozarei, tas ir aktuāls. Tas ir tāds tiešām ātrs caurskrieniens, jo es saprotu, ka mēs esam pār savam laikam, bet vēlreiz gribu tiešām pateikties par tik interesantu konferenci. Un labprāt sagaidīsim uzaicinājumus arī nākamajā. Un sadarbību arī plānu īstenošanu. Paldies. Liels paldies, Diana, par arī uzmundrinošajiem vārdiem un redzējumu. Es arī gribu teikt, ka vairākās prezentācijās varbūt tika akcentēti, bet mēs viņus tā varbūt īpaši neizcēlām līdz šim tos jautājumus arī par meitenēm augstskolās, jo ANO konvencijas par jebkuras sieviešu diskriminācijas izskaušanu komitejas noslēguma ziņojumos arī ir uztraukums pausts Latvijai, ka meitenes pamet augstākās izglītības iestādi nepabeidzot viņas. Tā kā es domāju, saruna ir vietā un laikā, un es ceru, ka mēs rudenī varēsim turpināt sarunu par šiem te jautājumiem. Paldies vēlreiz, un tagad man ir gods un prieks dot vārdu Rīgas domes satiksmes un transporta lietu komitejas priekšsēdētājam Olafam Pulkam,
Pulka kungs ir arī 2021. gada dzimuma līdztiesības balvas laureāts, ar ko mēs atkal atkārtot apsveicam. Paldies, labdien, paldies vēlreiz un paldies par uzaicinājumu šodien piedalīties, un es skatos pēc vārdiem, es faktiski vienīgais vīrietis esmu palicis šeit, tā kā, bet kaut kā man tā dzimuma līdztiesība arī šobrīd jāuztur ir spēkā, ja, bet varbūt pēc tā, ko Diana teica, tiešām par futbolu un meitenēm, zināmā līdzība tur ir, jo tas tāds vismaz Latvijā ir milzīgs stereotips, ka meitenes un sievietes un futbols tas īsti nav savienojams un savietojams, un tāpēc diezgan līdzīgi arī, kā Vaira Gromula teica par sievietēm transporta jomā, tā kā tas mums viss ir šīs divas jomas zināmā mērā saistīts, un tad mums ir priekšā šī izaicinājuma, kā lai tos stereotipus salauztu. Es gribētu runāt, un paldies tiešām par šo iespēju paust viedokli un uzrunāt par trim tātad es saprotu lietām par dzimumu līdztiesību, augstskolas un infrastruktūru. Un sākšos tieši ar infrastruktūru, tātad par satiksmes infrastruktūru. Rīgā tā tiek veidot tā, lai būtu droši un ērta visiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Strādājot pie pilsētas vides infrastruktūras attīstības, jārēķinās ar to, ka to lieto dažādu vecumu grupu pārstāvi, kuriem ir atšķirīgie pārvietošanās ieradumi. Rūpējoties par neaizsargātāko sabiedrības daļu, sabiedriskajā transportā ir speciāli paredzētas sēdvietas gan grūtniecēm, gan pasažieriem ar maziem bērniem, kā arī gados vecākiem cilvēkiem. Tāpat transporta līdzekļos ir vietas pasažieriem ar bērnu ratiņiem un cilvēkiem riteņkrēslos. Rīgas ielās ir jādomā gan par gājēju, gan par velobraucēju un citu mikromobilitātes rīku lietotāju drošību un ērtību, kā arī svarīgi nodrošināt raitu sabiedriskā transporta plūsmu. Tāpat ielām jābūt pietiekam drošām un ērtām bērniem, senioriem un cilvēkiem ar invaliditāti. Rīgai šajā jomā vēl ir, kur augt. Rīga, kā jūs zināt, nekad nav gatava un nebūs gatava gan par gājēju, gan par velobraucēju. Tātad, bet jaunajos brūkprojektos tam tiek pievērsta liela uzmanība, tādēļ vēl atsevišķi iedzīvotāju dalīšana pa dzimumiem gan nenotiek infrastruktūras piemērošanas līmenī. Tas, kas tiek ikdienā darīts, nolīdzināts apmalis gājēju pārēju zonās, tādēļ padarot ērtāku arī jauno māmiņu pārvietošanos pa Rīgas ielām. Vietās, kur tas ir iespējams, ceļa zīmes, kas vecajos projektos tika izvietotas ietu vidū, iespēja robežās tiek pārceltas uz ietves malu, tādējādi paplašinot ietves zonu gājējiem, un tajā skaitā atkal jāpiemina jaunās māmiņas. Jaunajos ieelu būvprojektos tiek ietverta labiekārtojuma elementu izvietošana, kas nozīmē ne tikai ielu apzaļumošanu, bet arī soliņu uzstādīšanu. Šādi ielu labiekārtojuma elementi atvieglo gan senioru ikdienas gaitas, gan arī jaunās māmiņas, gan arī principā ik viens to var izmantot, lai pastaigu laikā atpūstos. Tagad par studentiem. Rīga ir ieinteresēta gan dažādās sadarbības iespējās ar nevalstiskajām organizācijām, gan studentiem, gan citiem sabiedrības pārstāvjiem pilsētas infrastruktūras uzlabošanā, ko arī mēs darām. Runājot par izglītību un satiksmes jomu, Rīgas satiksme aktīvi atbalsta studējošo un jauno speciālistu absolventu piesaist, rīkojot atvērto durvju dienas un piedaloties karjeras dienās un pieņemot praksē studentus, izaudzinot viņus par zinošiem speciālistiem Rīgas satiksmes darbiniekiem. Piemēram, Rīgas satiksme finansiāli atbalsta savus darbiniekus, apmaksājot studiju maksu, nodrošinot praksi darba vietā un piešķirot arī mācību atvaļinājumu. Rīgas satiksme ir ilgadēja sadarbība ar Rīgas Tehniskās universitātes inženiertehnisko speciālistu teorētisko un praktisko sagatavošanu nodrošinot universitātes studentiem prakses vietas. Rīgas satiksme arī iesaistās pasākumos, kas veicina cilvēku ar ierobežotām spējām integrēšanos darba tirgu. Sadarbojoties ar sociālās integrācijas valsts aģentūru, tiek nodrošināt mācību prakses un kvalifikācijas prakses vietas studējošiem, kur iegūst profesionālo video vai pirmā līmeņa profesionālo augstāko izglītību. Tagad par satiksmes departamentu. Satiksmes departaments iepriekš studentiem ir piedāvājis prakses iespējas, bet pašlaik gan šādas iespējas nav. Satiksmes departaments sadarbojoties ar Rīgas domu labprāt izskatītu iespēju atjaunot šādu prakšu programmu. Un par dzimumu sadalījumu. Kāds tad tas ir transporta jomā Rīgas
pašvaldībām, pašvaldības uzņēmumā Rīgas satiksme. Dzimumu sadalījums šobrīd satiksmes jomā strādājošo pašvaldības darbinieku vidū nav vienlīdzīgs, bet tas nenozīmē, ka tas ir kaut kādā veidā ierobežots. No visiem Rīgas satiksmes darbiniekiem 65% ir vīrieši un 35% ir sievietes procenti. Savukārt sabiedriskā transporta vadītāji ir 28% gadījumi, tātad ir sievietes. Interesanti ir tas, ka lielākoties tramvaju vadīs sieviete, bet autobusu vīrietis. Trolejbusu gan sieviete, gan vīrietis vada. Tas ir no 2020. gada augusta datiem Rīgas satiksmē. Un satiksmes departamentā pašlaik strādā 107 darbinieki, 58 no tiem ir vīrieši un 49 ir sievietes. Un noslēgumā piebildīšu, ka pats augstākais amats Rīgas satiksmes valdes priekšsēdētājs ir sieviete. Tā kā tāda mums ir situācija Rīgā. Paldies jums! Paldies, Pulka kungs! Es arī vēlos informēt mūsu šīs dienas sanāksmes dalībniekus, ka biedrība sievietes transportā ir tikusies ar jums un arī pārunājuši sadarbības partnerus, un arī vēstule ir ceļā pie jums ar konkrētiem sadarbības priekšlikumiem. Tā kā liels paldies arī par dalību šajā konferencē. Un tad es gribētu vārdu dot Valsts izglītības attīstības aģentūras nacionālā kontaktpunkta vecākajai ekspertei Lienai Ekšai. Nacionālais kontaktpunkts ir atbildīgs par tātad programmas Apvārsnes Eiropa ieviešanu Latvijā, un šis jaunais aspekts dzimumu līdztiesības plāni programmas projektu pieteicējiem ir tie, kas tiks vadīti un mūs arī informēs un aicinās uz semināriem nākotnē Nacionālā kontaktpunkta pārstāvi. Ekšas kundze, vārds jums. Jā, paldies, Inete. Pirmkārt, es vēlētos pateikties Inetei par šīs konferences rīkošanu. Tiešām es ar prieku baudīju no pašas pirmās minūtes, un jūs šajā konferencē būtībā ietvērāt tik ļoti dažādus aspektus, ko Eiropas komisija sagaida arī no augstākās izglītības iestādēm, pētniecības institūcijām un valsts iestādēm un tās aģentūrām. Tad varbūt ievadā es izskaidrotu, kas tad tiek sagaidīts. Eiropas komisija ir pieņēmusi lēmumu, ka sākot no tiem projektu konkursiem, kuriem projektu iesniegšanas termiņš būs 2022. gadā, tad uz pētniecības institūcijām, privātām publiskām augstākās izglītības iestādēm tiks attiecināts jauns atbilstības kritērijs, kas nozīmē to, ka šis kritērijs ir obligāti jāizpilda, lai pretendētu uz finansējumu programmā Apvārsnes Eiropa. Un tātad šis kritērijs ir tāds, ka šīm organizācijām ir obligāti jābūt dzimumu līdztiesības plānam. Bet te ir svarīgi vairāk aspekti, ko es arī vēlos uzsvērt, jo jau šobrīd konsultējot Latvijas auditoriju esmu saskārusies ar vairākiem mītiem, kurus arī vēlētos kliedēt. Tātad pirmkārt, Eiropas komisija dzimumu līdztiesību saskata kā mērķi, uz kuru tiekties, un dzimumu līdztiesības plāns ir tikai viens no rīkiem, lai uz to sāktu iet. Tātad no jums vēl nesagaida neko gatavu, bet jūs sagaida apņēmību doties tātad uz šo mērķi. Viens no šiem mītiem, kuriem es jau esmu saskārusies, ir tāds, ka komisija sagaida, ka iestādes un organizācijas nodrošinās 50/50 dzimumu balansu. Šis ir tiešām ļoti liels mīts, jo tas, ko komisija sagaida, ir tas, ka organizācijas sāks apzināties savu reālo situāciju, savu organizāciju kontekstā. Tātad, kā jūs jau šajā konferencē parādījāt, ka kāda situācija transporta jomā, mēs redzējām gan statistikas datus, tātad visu šo analīzi, tas ko komisija sagaida. Tātad komisija izvirzīs minimālās prasības, kuras jāievēro. Tas būs, ka šim dzimumu līdztiesības plānam būs obligāti jābūt publiskam organizācijas mājaslapā. Tai vajadzēs būt veltītiem konkrētiem resursiem, tātad tas ir cilvēks, kurš strādā ar šiem jautājumiem, vai cilvēku grupa. Datu ievākšana un uzraudzība, ko mēs jau arī redzējām lielisku piemēru no RTU šodien, un arī apmācības un kapacitātes stiprināšana, kur jau arī mēs daudz runājām šajā konferencē. Tātad
strādāšana ar personāla, studentu un plašāku sabiedrības apmācību par to, par dažādiem stereotipiem un aizspriedumiem dažādās jomās. Vēl es varētu pieminēt to, ka šis te plāns nebūs obligāts vēl uz projektu iesniegšanas brīdi. Tātad, ja jūs iesniedzat projektu iesniegšanu šajā portālā Funding and Tenders, tad uz iesniegšanas brīdi būs prasīts tikai atķeksēt un atbildēt jautājumu, vai jūsu organizācijai šāds plāns jau ir. Un tur būs divas tikai iespējas, jā vai nē. Un abas divas ir pareizās atbildes, jo uz iesniegšanas brīdi jums vēl nebūs vajadzīgs šis plāns. Bet gadījumā, ja organizācijai šis projekts tiek finansēts, tad obligāti gan šim plānam būs jābūt uz līguma parakstīšanas brīdi, kas vidēji ir 6 līdz 8 mēneši pēc rezultātu paziņošanas. Un jā, tātad galvenie šī plāna mērķi ir identificēt situāciju organizācijās, ka organizācijas pašas pievēršās datu analīzē un tās situācijas apzināšanai organizācijās saistībā ar dzimumu līdztiesību, jaunu risinājumu meklēšanu un apmācību, un tātad savas sistēmas uzlabošanu un attīstīšanu. Īsumā tas arī no manis ir viss, un jā, vēlreiz vēlētos teikt paldies Inetei par šīs konferences rīkošanu. Liels paldies, Liene, par šo stāstījumu un uzsvariem, kam mums jāpievērš uzmanība. Es gan vēl gribētu uzdot jautājumu par šo te papildus projektā kvalitātes izvērtējuma iespējamiem punktiem. Ja ir vienāds punktu skaits dažādiem projektu pieteikumiem, vai varētu lūdzu par to? Jā, tātad kopumā programmā Apvārsnes Eiropa ir 3 aspekti saistībā ar dzimumu līdztiesību. Viens no tiem ir šis dzimumu līdztiesības plāns, kurš ir obligātais atbilstības kritērijus. Paralēli ir vēl 2. Viens no tiem ir dzimumu aspekta integrēšana jūsu pētniecības tematikā. Ja, tas ir tātad apsvēršana, vai šīs dzimumu līdztiesības jautājums ir aktuāls jūsu tematikā. Ja nav, tad arī tā uzskaitīšana, ka jūs esat apsvēris un sapratis, ka dzimumu līdztiesība, pieņemsim, kādā no ķīmijas nozarēm, pieņemsim, neietekmē šo te pētījumu. Un tad trešā lieta, par ko Inete tikko jautāja, ir rindošanas kārtība. Tas nozīmē to, ka gadījumā, ja vairāki projekti saņem absolūti vienādu punktu skaitu, tad parādās vēl 5 punkti, kuri tiek ņemti vērā, kuriem tiek iet cauri, lai tad saprastu, kuru projektu finansēt. Pirmais un prioritārākais šajā gadījumā, protams, vienmēr būs izcelības daļa, jeb excellence, kur salīdzinās, kuram projektam ir augstāks punktu skaits, kuram mazāks. Tālāk skatās impact daļu, kurš ir ietekmes daļa projektā. Un tālāk skatās arī ģeogrāfisko izvietojumu un dzimumu balansu. Šeit gan ir runa par dzimumu balansu projekta konsorcijā vai pētniecības komandā. Tātad dzimumu līdztiesība tiek integrēta arvien dziļāk arī šajā jaunajā programmā Apvārsnes Eiropa. Un arī pie rindošanas tas var tikt apskatīts, tā kā būtu vēlams ņemt vērā visus šos 3 punktus. Liels paldies, Liene! Manuprāt, mēs arī tā būvējām to konferences programmu, un, manuprāt, runātāji gan profesors Pietrovičs, gan profesori Jatskīvā, gan asociētā profesora Vaira Gromula pieskārās šiem pētījumu tieši aspektiem, jā, gan mērķa grupām, gan pētījumu vajadzībām. Tā kā paldies vēlreiz arī par šo atgādinājumu. Un paldies par dalību. Un tagad man ir gods dot vārdu akadēmiķei Baibai Rivžai. Rivžas kundze ir bijusi ļoti svarīga sieviešu sadarbības tīklam, gan kā mentore, gan kā izglītības un zinātnes ministre, gan kā zinātniece, kas stimulē un atbalsta lauku sievietes un veicina viņu uzņēmēju darbību. Tāpēc, Rivžas kundze, ļoti priecājamies par jūsu dalību un vēlētos lūgt tādu jūsu skatījumu, kā mēs varētu tālāk virzīties. Sirsnīgs paldies, kolēģis un kolēģi, par šo tiešām satīgo un interesanto stāstījumu. Man jāsaka, ka es varētu praktiski palīdzēt tā, ka man ir doktoranti,
kura taisni pēta sievieti darba tirgu, Vera Hoholova, un viņa strādā Zinātņu akadēmijā, un es pārstāvu starptautisko sieviešu organizāciju Zontas, kas ir līdzīgi tā kā rotarieši, kas bija savukārt kādreiz tikai un vienīgi vīriešu organizācija, bet tagad, protams, ir arī sievietes, bet Zontas tās, kā bija sievietes, tā palika sievietes 100 gadu garumā. Tā kā mēs noteikti varam sadarboties. Klausoties Zviedru kolēģi un arī, kas saka, mūsu Tehniskās universitātes kolēģi, es tā atcerējos, ka savā laikā biju Zviedrijā, un tur mums bija tikšanās ar dažādu augsto rektoriem. Viņiem universitātes ir speciāls prorektors dzimumu jautājumos, un nevienmēr sievieti, ir arī vīrieši. Tātad prorektors dzimumu jautājumos, kas tieši skatās lūk par šiem jautājumiem, kā palīdzēt varbūt tās jaunajām māmiņām, studentiem, doktorantiem, kā varētu, kā saka, arī tas dzimumu līdztiesību dažādās fakultātēs sekmēt, jo, piemēram, manā fakultātē, ekonomikas fakultātē Jelgavā mums dominē pilnīgi, mums ir visos varas līmeņos sievietes. Un tā, ka mums pakistānieši studenti atbrauc studēt, viņi saka, vīrieši esat likušas. Mēs sakam, no tie mājās bērnu skopi un, kā saka, ģimene, kā saka, māja tīra, visus darbus. Un tāpēc ir vai ne, bet vīrieši ir vajadzīgi. Tas ir tikai tā joka, viņi ir vajadzīgi. Jo savā laikā es beidzu skolu ar medaļu un man ļoti patīk rakstīt sacerējums, un es biju tā noskatījusi, kā saka, Latvijas universitātes filoloģijas fakultāti, un mans papiņš teica, vai tev prāts? Kā saka, meitenei svarīgi, protams, diplomu iegūt, bet vēl svarīgāk ir pie vīra tikt. Kur tu tur pie vīra tiks? Ko tu darīsi pēc tās augstskolas? Jāiet uz lauksaimniecības akadēmiju, tur ir, kā saka, mehanizācijas fakultāte, tur puiši no laukiem, centīgi, strādīgi. Varētu būt tie topošie vīri, un tā es arī aizgāju, un arī noprecēju vīri no tās fakultātes. Tā kā tiem vīriešu, saka, statusam arī ir liela nozīme, faktiski. Tam ir, viņi vajadzīgi, mums ir viņi vajadzīgi. Bet mūsu spēks aug, man par to ir prieks. Un, ja es skatos savu akadēmisko vidi, mums tomēr ir 6 universitātes valstī, 3 universitātes Jelgavā, Daugavpilī un Liepājā vada sievietes. No 3 slavenajām mākslas kultūras augstskolām Kultūras akadēmija vada sievieti. Visu rektoru, gan privāto, gan valsts augstskola rektoru prezidenti ir sievieti. Ja mēs paskatāmies ministriju, departamentus, nodaļu vadītājus, tur sievietes. Un tā kā tāda ierēdniecībā un arī tajā akadēmiskā vidē tas sieviešu īpatsvars ir, kas saka, tiešām audzis, un tur pilnīgi Tehniskā universitātē ir taisnība. Un ja pastāst pagājušā gada doktorants, kas aizstāvējušās, arī procentāli tas audz, kā jau rādīja kolēģis, ja mums profesūrā vēl dominē vīrieši, tad asociētās profesors ir jau ļoti tuvu, vienāds apmēram tas skaits vīriešiem un sievietēm, vai ne? Tā kā tas stereotipi par dažādām nozarēm mums vēl joprojām ir, bet arī tas, es domāju, mainīsies, ja pastāst informācija tehnoloģija nozara, mums ir daudz meitenes, un es domāju, ka tas procents vēl, kā saka, vēl augs, jo jaunatne ir ļoti orientēta uz to. Kas, man liekas, mums trūkst? Ja skatās manu Zinātņu akadēmiju, jā, mums dominē vīrieši, tā kā mums tur ir, kā saka, vismaz korespondentē locekļiem ir tas dzimuma līdztiesība jācenšās, bet mums arī saimā jācenšās, ka mums ir sievietes vairāk, mums saimā. Un tad es gribētu, mīļās kolēģis, jūs aicināt, ka mums jāatbalsta vairāk sievietes. Jo es lasīju vienu tādu pētījumu, ka izrādās, ka vīrieši vairāk atbalsta sievietes, piemēram, vēlētājs sarakstos nekā sievietes. Tā nevar. Mums tur jāmainās ir. Mūsu spēks vienotībā. Pasties, kā studenti saka, kā saka, studenta lieta taisna un cieta. Tāpat mums ir jābūt, kā saka, vienotām. Mums ir vienotām jābūt, jo citādāk mēs nevarēsim tikt uz priekšu. Mums ir jābūt vienotām, mums jāatbalsta vienai otru. Tas ir ļoti svarīgi, vai ne? Jo mums ir tik izcils sievietes, kas ļoti labi pārzina visas nozares, viņām jābūt saimā. Un tāpēc noteikti, tas ir noteikti jādara. Bet citādāk man liekas, ka mums
Tā pozīcija kļūst ar vienu stingrāka, un faktiski mūsos jau, man liekas, ir kaut kā tas jau tā caur gēniem ir ielikts, jo pasties tautas dziesmās, vai ne? Tur taču nekad nav tā, kad sieviete, kā saka, iet aiz vīrieša. Viņi vienmēr ir blakus. Viņi ir kopā abi divi. Un pasties, kad saka, kad es to caunu cepurīti noņēmu, vai ne tikai, vai ne topošās sievas mātes priekšā. Tā cieņa pret sievietes, kā saka, sievieti kā līdzvērtīgs partners, viņa jau mūsos ir. Tas jau mūsu tajā dzīves ziņā iekšā. Un tāpēc es domāju, ka mums ir arī zināms ļoti liels priekšrocības salīdzinot ar daudzām citām tautām. Tas mums ir. Un tāpēc liels paldies par to konferenci. Un es katrā ziņā gribu tā cerīgi. Mēs esam daudz izdarījuši, bet mums ir daudz, mūsos ir spēks, lai panāktu to vairāk. Paldies! Paldies Ribas kundzei par tādu iedvesmojošu uzrunu. Un arī par vienu ļoti īpašu norādi par Zinātņu akadēmijas korespondētāju locekļiem. Tas noteikti arī ir jāieliek plānā starp universitātēm, jo viens no tiem aspektiem, par kuriem mums varbūt vēlāk, ne šodien runāt vajadzētu, ir tas, kā mēs tiešām, kā profesori Jackieva teica, attīstam mentoringu vēl plašāk, ja, ka mēs izmantojam tās formas, kā Lielbritānijā, kur ir starp universitāšu sieviešu karjeras veicināšanas pasākumi, ja, kas nav vienas universitātes ietvaros, bet dod tādu plašāku perspektīvu gan pētniecēm, ja, gan arī administratīvā karjerā tām sievietēm, kas veido tieši universitātēs šo karjeru. Un vēl, protams, man būtu svarīgi redzēt, ka mēs sadarbojamies un paplašinām sadarbības tīklu, un es ļoti ceru, ka arī Zonta International Latvijas nodaļa paplašinās ne tikai ar sieviešu sadarbības tīklu, kā mēs jau esam sadarbojušies, bet arī ar biedrību sievietes transportā savu partneru loku. Paldies, Ribas kundze! Un es gribētu tagad dot vārdu, pirms man ir vēl pēdējā runātāja no valsts nekustamiem īpašumiem ar prezentāciju. Es tomēr gribētu dot vārdu klātesošajām ekspertēm un viņu tādam ieskatām un replikām. Un es droši vien sākšu, tā kā mēs par augstskolām runājam, vispirms tad es došu vārdu asociētai profesorai Ingunai Jurgelānei Kaldevai. Lūdzu, Ingun, vārds jums. Jā, labdien visiem! Es pārstāvu RTU Starptautisko ekonomisko sakaru transporta ekonomikas un loģistikas katedru. Un man katedrā ir tieši programmas, kas saistītas ar loģistiku, kur sagatavojam loģistikas vadītājus. Un tikko vēl pārzvanīju un pārprasīju savām darbiniecēm, lai izskaita, cik tad mums ir puiši un cik mums ir meiteņi. Un jāsaka, ka pa loģistikas vadītājiem vēlas kļūt 50% gandrīz sieviešu un 50% vīriešu. Tā, ka tas nemaz tā nav. Bet varbūt tas ir saistībā tieši ar to, ka tā ir dienas nodaļa un dienas nodaļas studenti. Tās meitenes tieši tāpat kā profesora Baiba Rīvža varbūt grib būt kopā vairāk ar puišiem un domā par nākotni, bet savukārt neklātienes studentiem gan tā proporcija ir atšķirīga un tur nāk vairāk vīriešu. Bet man tiešām bija ļoti interesanti klausīties un uzzināt arī to, ka atšķirīga ir šī transporta kustība sievietēm no mājas un vīriešiem no mājas. Tas tiešām bija ļoti interesanti. Ja mēs runājam tieši par mācību spēkiem, tad gan jāsaka, ka manā komunikācijā vairumā gadījumu loģistikas uzņēmumos tomēr vadītāji ir vīrieši. Sievietes ir nedaudz mazāk. Bet atsaucīgākas ir sievietes. Paldies Dievam, ka viņas ir atsaucīgas, jo ejot tai pašā Rīgas satiksmē uz mācību ekskursiju, bija ļoti jauki, ka tur pretīm stāvēja arī vadītāja sieviete un viss bija tā kā vajag. Tā, ka es tās problēmas varbūt tik ļoti starp sieviešu un vīriešu dzimumu augstākajā izglītībā neizjūtu, jo esmu daudz konsultējis, diskutējis par to, ka
vecākiem un skolotājiem ir jāaizmirst stereotips, ka loģistika tā ir vīriešu profesija un tas ir šoferis, kas sēž kravas automašīnā pie stūris un viss. Un pamazām tie aizspriedumi ir kliedēti un līdz ar to tad, tie stereotipi ir mainījušies. Jāsaka tā, bet es došu vārdu iespēju arī izteikties citiem. Paldies! Paldies liels, profesor, jums par jūsu redzējumu. Un vai es drīkstu lūgt biedrības sievietes transportā pārstāvu Margaritu Brikmani? Vai Linda Baltiņa varētu būt gatava runāt? Pieslēdzos, labdien! Labdien! Īstenībā aizķēra interesantas lietas, interesantas tēmas. Es patiesi interesi skatījos, jo manā rīcībā ļoti daudz statistiskie dati un informācija nebija, kuras varētu izmantot, bet, kāpēc, protams, tas mans personīgais viedoklis, kāpēc šajā transporta nozarē, kā līdz šim, kas ir tāda smagāka, ir mazāk sievietes un būs vēl, bet man ļoti gribētos uzsvērt uz to intelektuālo sadaļu. Tur gan viņas ir vajadzīgas, jo tās sievietes tos bērnus audzina, viņas nevar atļauties tādas specifiskas darba nozares, un vīrietis ir tas, kurš nes to mamutu mājās, un sieviete, kura to mamutu pagatavo. Un arī šajā niansē ir jāizprot šīs nianses. Bet kas attiecās par sievieti transportā, tieši tādā izglītībā, ekonomiskās jomās, loģistikā, dzelzceļš gandrīz Latvijā vairāk nebūs, bet, aviācijā, kuģniecībā ir jāsaka, ka mums ir jāpasniedz roku tām jaunajām meitenēm, parādīt, ka var, aicināt praksē, aicināt pie sevis. Es arī šajā kontekstā, labprāt, mūsu biedrību gribētu uzaicināt, bet tas ir garš, smags darbs, lai mainītu domāšanu un filozofiju. Bet paldies par organizāciju visiem. Interesanti, bija kaut kas tāds, ko es pat nebiju dzirdējis. Paldies! Paldies, Linda, liels! Vai kādu no kolēģiem vēl gribētu pievienoties un teikt? Kādu vārdu? Es neredzu nevienu roku šobrīd. Un tad es lūgtu manas kolēģes dot vārdu. Ir, jā. Galīna grib izteikties. Jā, lūdzu. Галина, включай микрофон. Так, слышно меня? Я. Так, выслушала, спасибо огромная, тема, конечно, интересная, да. Правда, сейчас немножко более насущные проблемы волнуют. Но вот хотелось бы прооппонировать последнему вашему выступающему. Понимаете, в чем дело? Она заговорила о логистике. К несчастью, я думаю, что надо сделать поправку на просветительское направление, потому что слово «логистика» с некоторых пор, как есть такое выражение, стало модным словом. К несчастью, большинство не понимает, что за этим стоит. И чаще всего под словом «логистика» понимают просто элементарные грузоперевозки или пассажирские перевозки. То есть, как говорят дети, по-тупому, да, есть такое выражение. То есть слово «логистика», это перевозка. И совершенно не понимают, что за этим еще стоит целая цепочка всевозможных сопутствующих действий, служб и так далее. Поэтому здесь вопрос господам просветителям, которым, я думаю, что стоило бы, наверное, дать больше акцент в этом плане, чтобы люди понимали, что логистика – это совершенно не водитель-дальнобойщик, о котором говорил ваш предыдущий выступающий, да? Это ниша, как говорится, длиной, и поскольку я именно непосредственно с этим связана, то поэтому, конечно, это совершенно не об этом. Вот, это одно. Второе, мне было вот о чем бы хотелось заговорить. Мы говорим о высшем образовании и о том, что в высшем образовании недостаточно женщин в транспорте.
Ну, позволю себе напомнить о том, что я заканчивала еще в 1989 году Институт транспорта, железнодорожного транспорта. И даже тогда в транспортном направлении куда шли женщины, куда шли девчонки? Это экономисты чаще всего. Вот. Согласитесь, что такая специальность, как водоснабжение, канализации или еще что-то в этом духе, откровенно говоря, совершенно не женская специальность. Все-таки мы можем говорить о равноправии, но Бог или природа создала нас вот определенным образом, и мы не можем, как амазонки или женщины послевоенных лет, переносить шпалы на себе. Да? Наверное, все-таки это не совсем будет правильно. Но если уж мы заняли какую-то определенную нишу, или если нам интеллектуально и физически какая-то направленность позволяет, то здесь я совершенно с вами согласна, что не может быть ущемлений каких-либо. Но, правда, нам мужчины не очень сильно уступают, особенно в плане руководства. Руководящие должности, но в мире царствует патриархат. Вот когда будет матриархат, тогда, наверное, мы возглавим движение и политику, а пока, извините, исторический патриархат. Так что вот мои замечания. Paldies, Malahovas kundze, par jūsu viedokli. Pieņemam zināšanai. Es gribu izteikt cerību, ka mums nebūs patriarchāts un nebūs matriarchāts, bet mums būs sabiedrība, kur katram būs iespējas attīstīties. Un katrs būs pasargāts no ļaunuma, un katrs varēs dot savu ieguldījumu sabiedrībai. Bet pirms mēs beidzam mūsu konferenci, es lūkšu uzlikt šobrīd būs video no mūsu kolēģes Edītes Kalniņas, jo viņai ir 2 mazi bērni agrīnā skolas vecumā, un viņai pienākumi bērnu aprūpē neļauj piedalīties. Tad lūdzu manas kolēģis tūlīt uzliks uzrunu. Tātad, jā. Labdien! Es esmu Edīte Kalniņa, valsts nekustamā īpašuma personāla vadības daļas vadītāja. Valsts nekustamā īpašuma ir viens no lielākajiem valsts nekustamo īpašumu zemju ēku pārvaldītājs un attīstītājs. Mūsu infrastruktūras attīstības objekti ir sākot no Rīgas pils un valsts prezidenta rezidences un jaunais Rīgas teātris, Dailes teātris, Valmieras teātris un robeža kontrolas punktiem. Un uzņēmumā strādā tevi 400 darbinieki. Man jāsaka, ka skatoties uz mūsu statistiku, tad augstākajā vadības līmenī, kur ir pārvalžu direktori, tur mums ir sabalansēta vadība puse, vadītāji vīriešu puse sieviešu, un savukārt vidējās vadības līmenī ir pat tevi 70% sievietes vadībā, kas ir noteikti labs rādītājs, ņemot vērā, ka strādājam dzimumiem netipiskās jomās, inženieru zinātnēs, nekustamā īpašuma apsaimniekošanā un būvniecības projektu uzraudzībā. Par dzimumu līdztiesību augstākajā izglītībā es dalīšos ar uzņēmuma pieredzi, un uzņēmuma dzimuma līdztiesības plāns ir daļa no ilgtspējas plāna. Mūsu plāns ir sasaistīts ar ANO ilgtspējīgas attīstības mērķiem, kas ir lielo mērķi līdz 2030. Gadam visā pasaulē novērst nabadzību un veicināt ilgtspējīgu attīstību. Tā kā manā skatījumā šis ir tāds starta punkts iepazīties ar ilgtspējīgas attīstības mērķiem, tieši ar 5. punktu. Lūk, un tā ir tā bāze, uz kuras mēs esam būvējuši savu plānu.
Un līdz ar to tas būtiskais ķieģelīts, jeb elements manā skatījumā, par ko augstskolām ir jādomā, līdzīgi kā mūsu uzņēmums domā, ir augstskolas kā darba devējs un augstskolas darba vide un vispār tā vide augstskolā, kas ir gan darbiniekiem, gan arī studējošiem. Un šeit šie ir rīki, ko mēs paši kā uzņēmums esam izmantojuši, un es arī aicinu augstskolu vadītājus sākt ar diagnostiku un sākt ar auditu. Kas tad mums ir, kas nav, kas tieši attiecas uz darba vides sadaļu, uz sadaļu, kas ir darba un privātās dzīves salāgošana, kas arī ir viens no būtiskiem ANO dzimuma līdztiesības mērķiem. Un šie ir bezmaksas rīki visiem darba devējiem. Ilgtspējas indeksā nekustamie īpašumi jau vairākus gadus startē, vairākus gadus esam jau arī zelta līmenī. No augstskolām es paskatījos un redzu, ka Rīgas Tehniskā universitāte ir platīna līmenī, tātad ir labas prakses, principi ieviesti noteikti. Citām augstskolām ir vērts augstskolām sanākt kopā un dalīties ar to labo pieredzi. Un tieši šeit fokusējas skatītos tieši arī šo te darba vides daļu. Un katrs uzņēmums arī saņem individuālu atskaiti no šī te ilgtspējas indeksa ekspertiem, kas ļauj saprast, kas ir tās stiprās vājās puses, kas jāuzlabo. Līdz ar to tas ir tāds labs bezmaksas rīks, ko izmantot. Otrs ir kustībā dažādībā ir spēks. Man jāsaka, mēs paši šogad pirmo reizi šo pašnovērtējumu izveicām. Kopumā tās kustības mērķis ir veicināt toleranci darba vietās un tādu iekļaujošu vides veidošanu. Un, protams, arī ģimenē draudzīgas un invalīdiem draudzīgas vides veidošanu. Līdz ar to arī šis joprojām ir bezmaksas rīks, kas darba devējiem ir pieejams, līdz ar to vērts to paskatīties. Un trešais rīks, kas šogad vērsies vaļā, mēs arī gaidām jau, kad varēsim veikt šo pašnovērtējumu, ir nāk tādā jaunā veidolā, ir iepriekš arī eksistējis kā ģimenē draudzīgs komersants, ģimenē draudzīgā darba vieta, un to administrē Sabiedrības integrācijas fonds. Tā kā šie ir 3 bezmaksas rīki, ar kuriem sākt, un tieši tos darba vides un ģimenes un darba dzīves salāgošanas aspekts, kur bez maksas jūs arī varat iegūt to novērtējumu, kā tad jūsu augstskolās ir. Un tad vēl viens mans ieteikums, es pati esmu arī atbildīga biznesa vēstnese, pat arī šajā programmā mācu, to ir izveidojusi Latvijas sieviešu nevalstisko organizāciju sadarbības tīkla mentoringa programmas absolventa Agnese Alksne, kura ikdienā vada korporatīvās sociālās atbildības platformu Latvijā, un, manuprāt, tā ir ļoti vērtīga programma. Man liekas, tūlītās arī uz gadu otru pusi notiks uzņemšana jaunā programmā, tīpaši vadītājiem, kuri vēlas izprast vispār to korporatīvās sociālās atbildības principus un ilgtspējas principus, arī dažādības, dzimuma līdztiesības aspektus, un manuprāt, šī ir tāda laba skola tiem, kuriem varbūt ir tāda mazāka pieredze ar šiem jautājumiem, un noteikti ir iespēja arī, piemēram, strādāt pie šī dzimuma līdztiesības plāna, kā projekta kopā ar platformas piedāvātajiem mentoriem. Tā kā šo noteikti aicinu apsvērt un apskatīties. Lūk, un tad vēl viens būtisks aspekts, pie kā mēs strādājam, mūsu plānā tas ir caurspīdīga taisnīga atalgojuma sistēma. Mēs esam iestrādājuši vienlīdzīgas darba samaksas principu mūsu atlīdzības politikā, un katru gadu mēs piedalāmies Fontes atalgojuma pētījumā, un Fontes arī kā daļa no pētījuma piedāvā šo te rīku, kas ļauj noteikt, cik taisnīgi atalgojuma maksātāji mēs esam, pēc tam šos datus mēs
varam analizēt. Tā kā ar šo arī ir vērts katrai augstskolai apsvērt un piedalīties. Vēl viens būtisks no darba vides valsts nekustamā īpašuma ir pirmā darba vieta, kas valsts pārvaldē, kas ir izveidojusi aktivitātēs bāzēto biroju, un šeit jūs redzat šo mūsu telpu zonējumu un bērniem draudzīgā darba zona kopš 2019. Gada nogales ir arī mūsu telpu plānojumā iestrādāt. Šeit jūs arī varat redzēt, kā tas izskatās. Darbiniekiem bija iespēja arī to veidot, komentēt, un patiesībā tas mums neizmaksāja neko, jo šī zona ir veidot no lietām, ko arī darbinieki ir ziedojuši, kuriem spēles vai tās mēbelītes, kur bērni ir jau izauguši, tā kā mums bija iespēja arī šo stūrīti izveidot šādā te veidā. Un tad tas otrs lielais bloks, par ko domā dzimuma līdztiesības plānā, ir viss, kas saistās ar karjeru zinātnē un tehnoloģijām. Mūsu gadījumā tās ir inženieru zinātnes un tās aktivitātes, kur mēs vēršam uzmanību, ir vairākas, kas ir ļoti būtiski, kā mēs zinām arī no statistiskas inženieru zinātnes konsekventi tajās ir nodarbināt zemāks sieviešu skaits, un tas ir saistīts ar to apmācību un izglītību, ko sievietes un meitenes iegūst pirms ienākšanas darba tirgu. Ja mēs atceramies 90. gadu vēl, tad Nobel miera prēmiju zinātnē bija tikai 9 sievietes ieguvuši un vairāk nekā 300 vīriešu, tā kā tā aina nebija rožaina. Līdz ar to mums ir jāpaver sievietēm un meitenēm karjerai iespējas šajā jomā un jāmazina šī profesijas segregācija. Līdz ar to mums vairākas reizes gadā ir karjeras pasākumu darbinieku bērniem, tā nav tikai ēnu diena sadarbībā ar Junior Achievement, bet mēs arī rīkojam tādas pēcpusdienas, strādājam individuāli ar bērniem, piedāvājam viņiem tādus karjeras testus, kur viņi tiešām saprot, kas ir tie viņu talanti, kur ir jāattīst un, protams, rosinam studijām inženieru zinātnēs. Otrs liels un būtisks bloks ir stereotipu un aizspriedumu mācības vadītājiem. Tās es vadu un esmu izveidojusi pati. Un manā skatījumā tas ir ļoti būtiski. Tas palīdz arī lēmumu pieņemšanā gan atlases procesā, gan arī cilvēku attīstības procesā uzņēmumā. Un vēl viens būtisks elements mūsu labumu grozā ir studiju maksas kompensācija 30% apmērā, kas attiec uz studijām jau maģistratūrā. Un šāda iespēja ir, to aktīvi izmanto arī darbinieces sievietes mūsu uzņēmumā. Un viens būtisks bloks neiešu dziļumā ir tieši investīcijas vadītāja izglītībā. Es jau minēju par šīm aizspriedumu un stereotipu mācībām, bet tās ir gan komandas attīstības motivēšanas lietas, arī personisko resursu apzināšanās mūsu vadītājiem. Katram ir iespēja arī individuālām coaching sesijām ar ārējiem coachiem, mentoring iespējas, tā kā šīs te investīcijas arī ir būtiskas. Prakses iespējas, tas ir tas, kur mēs sadarbojamies ar augstskolām. Mēs esam ar Rīgas Tehnisko universitāti pagājušā gada beigās noslēguši sadarbības līgumu un jau pirms tam arī ilgstoši sadarbojušies, tā kā esam atvērti meitenēm un sievietēm praksēm. Un noslēdzot, kas ir nemazāk būtiski, ir runāt un izcelt sieviešu sasniegumus. Un šeit ir divi mūsu stāsti, un trešais vēl top. Mūsu sociālajos tīklos mēs portretējam, stāstam un arī nominējam mūsu labākās speciālistas, kas strādā dzimumiem netipiskās lomās un stāstam par viņiem. Un jo vairāk šādu stāstu būs, jo vairāk mums arī mazinās šī te plaisa izglītībā starp vīriešiem un sievietēm. Paldies par jūsu uzmanību. Šeit ir arī mani kontakti, ja ir kādi konkrēti jautājumi par tiem piemēriem un praksi, ko es stāstīju, tad būšu priecīgi atbildēt. Paldies par uzmanību un veiksmīgu konferenci.
Jā, paldies Edītei. Es domāju, ka viņi vēl vairāk paplašināja mūsu šīs dienas diskusijā to jautājumu loku, par kuriem domāt un kurus var integrēt šajā te augstskolas dzimumu līdztiesības plānā. Un arī dažus instrumentus, ko augstskolas varētu izmantot saviem darbiniekiem. Varbūt es lūgtu Gromuls kundze kādus noslēguma vārdus no jums, un varbūt vēl kādu no mūsu kolēģiem vēlētos. Paldies! Es gribētu pateikt tiešām ļoti lielu paldies Inetai, kas organizēja visus šos te runātājus gan no tālām zemēm, gan no mums. Un jāsaka, ikdienā mēs arī neuzzinām daudz ko no informācijas, kas ir tepat blakus augstskolās vai blakus darba vietās. Un šāda te, pieredzes apmaiņa vienā nozarē strādājošiem un ne tikai, manuprāt, ir ļoti, ļoti laba, jo mēs uzzinām gan kādus jaunus rīkus mēs var izmantot, jaunas prakses, labas prakses, lai uzlabotu gan savu darbību, gan mācību līmeni un arī tiešām jauniešu sapratni par nākotni, jo transports kā nozara, par cik es šoreiz pārstāvu tiešām sievietes transportā, tā ir nākotnes nozara, jo mēs zinām, ka cilvēks, līdz ko iemācījās staigāt, tā arī centās staigāt un izdomāja visdažādākos rīkus, lai varētu pārvietošanos veikt daudz ātrāk un ērtāk. Un, protams, sievietes tā kā vairāk bija tās ģimenes mājas sargātājas, un vīrieši devās kaujās vai kā te teica, pelnīt naudu, tad šobrīd šīs te lomas izlīdzinās un, lai mēs justos labi šai sabiedrībā, mums arī pašā nav tikai jāsaka, lūk, vīrieši, viņi ir tik daudz, tur mūs pārvalda un ne to ir izdomājuši priekš mums. Mums pašām ir jābūt pietiekami aktīvām, jāiesaista jaunieši, jaunietes un šī te domāšana par dzimumu līdztiesību, par integrētu sabiedrību ir jāveicina un jāaudzina. Un tad arī mūsu apkārtējā vide būs jaukāka un skaistāka, un paši mēs jutīsimies ērtāk un labāk. Tā kā gribu visām novēlēt, sākās vasara, skaistu vasaru. Mēs ļoti grūtā periodā nodibinājāmies un darbojāmies, tad, kad Covid zināmā mērā arī ierobežoja šo pārvietošanos, bet sērgas nāk un aiziet, un visādas problēmas nāk un aiziet, un lielu daļu no tām palīdz atrisināt sievietes. Un es domāju, ka man šodien jāsaka paldies visām, kuras atrada laiku dalīties savās zināšanās, un līdz ar to mēs arī redzam nākotni, nākotnes izaicinājums, nākotnes iespējas un nākotnes darbus. Tā kā labu šobrīd atpūtu, visticamāk gan jau visiem gaida priekšā atvaļinājumu, kādu brīdi vismaz, labu veselību un dzīvot prieku un darba prieku arī. Uzredzēšanos. Paldies! Es arī vēl gribētu izteikt cerību, ka mēs tātad turpināsim mūsu sadarbību, mēs turpināsim attīstīt šos jautājumus, it īpaši norādītajos virzienos, gan starp universitāšu sadarbība, gan arī mentoringa attīstība. Diskutēsim, bet galvenais paldies par jūsu ieguldījumu. Es arī vēlos informēt, ka mūsu konferences video būs ievietots tātad vairākās mājaslapās, kā arī sadalīts mazos gabaliņos un pieejams pie katras runātājas, tā teikt, ar ieguldījumu. Un es gribu izteikt pārliecību, ka to noskatīsies ļoti daudzi, jo, piemēram, dzimuma līdztiesības balvas ceremonija, kur mēs sieviešu sadarbības tīkls organizējām 30. aprīlī, apmeklēja nedaudz vairāk kā 60 dalībnieki, bet internetā noskatījušies gandrīz 1000. Tā kā es gribu cerēt, ka mūsu domas un idejas aizies pie cilvēkiem, un tāpat arī iesniegtās prezentācijas. Paldies visiem, kas piedalījās organizēšanā. Uz tikšanos nākamajā pasākumā! Paldies! Paldies! Paldies, liels Inetiņ, tiešām bija jauki. Mums ir te priekšlikums, ka mums vajag pa politiku, vienu pa politikas konferenci rakstīts ir.
sieviešu īpatsvaru kabinetām Saeimā vajadzētu atsevišķu konferenci. Kristīna Carjova raksta. Jā, es jau pierakstīju darbu uzdevumos. Paldies! Jā, uz tikšanos! Uz tikšanos! Atā. Всем пока.